Sveiki vēlreiz. Es domāju, ka mēs arī sāksim. Ja mums, kas mums liekas pakāpeniski pēc tam klāt, tad arī ieliks tajā informācijā, ko tad mēs mēģināsim pastāstīt. Um, Sveicu jūs ar šodienas, teikšu, neticami relatīvi silto laiku. Tas ir patīkami. Ceru, ka jums ir siltāk nekā mums birojā, jo mums birojā nevar just siltumu. Bet ārā esot silti un labi. Um, Šodienas galvenais jautājums, par ko mēs pastāstīsim, ir par projektu konkursu. Tātad, ko projektu konkursu saucas Veica. Un mazliet iezīmēsim arī to fonu, kāpēc ir tieši šāds projektu konkurss, lai būtu vieglāk arī izprast, kā tad virzīt šos te projektu pieteikumus. Un tālāk arī iziesim cauri kādiem pamat nosacījumiem un būs vieta jautājumiem, jo, protams, ka tad, kad ir iespēja kaut kur pieteikties, ir bieži vien tā, ka izlasam un saprotam vienu, bet reizēm nevienmēr var īsti saprast, kas tad tieši ar to ir domāts, un tam tad ir šī iespēja. Būsim godīgi, mums šī ir ļoti neierasta pozīcija, kurā būt, jo parasti mēs arī esam, kā jau nevalsts organizācija finansējuma saņēmēji, mēs rakstam projektu pieteikumus. Šis ir tāds netipisks formāts, jo šī ir programma, kuras ietveros, attiecīgi mēs esam valsts vietējais partneris Latvijā, kas tad šajā gadījumā administrēs un izdalīs finansējumu. Tā kā neņemiet ļaunā, ja mēs tā taustamies arī, kā tad formāli un pareizi nokomunicēt katru no šīm lietām, jo parasti mēs esam saņēmēji pusē tajā, kas klausās. Bet mēģināsim tad iet cauri un pastāstīt, kas un kādā formātā funkcionē. Tā, tūlīt pārslēgsimies. Tas, par ko mēs šodien runāsim, par programmu, pašu programmu veicam, iezīmēsim, kas tas tāds vispār ir, kāpēc tā tiek īstenota, tad kolēģi Beāta pastāstīs par šo te fonu, kurā tad mēs vēlamies jūs virzīt un kāpēc šis jautājums ir vispār jāadresē, tad kas ir dzimuma saistīta vardarbība, kāds tā ir sakars ar Stambulas konvenciju arī, kas mums ir viens no šiem te mērķiem, tādiem kas ietver pamatprincipus, kā tad mēs šo īstenojam. Un arī, ar galveno problemātiku, kas šobrīd varbūt ir, ar ko mēs esam saskārušies un ko mēs aicinām arī jūs kaut kādā mērā ar projektiem adresēt caur savām aktivitātēm. Tad iziesim cauri nosacījumiem dalībai projektu konkursā un kas tad ir tie atbalstītie darbības virzieni un aktivitātes. Un, protams, vietā jautājumiem un atbildēm. Ja ir kaut kādi jautājumi uzreiz jau procesā, aicinu rakstīt tos čatā, un kolēģi palīdzēs paskatīties arī, bet tad visus tos kopumā jautājumiem iesim cauri beigās, lai nesanāk saraustīt, un tad arī atgriezīšos pie attiecīgiem slaidiem, ja būs kaut kas konkrēts, par ko būs jāpajautā. Par ko ir programma? Tad programma principā ir viens liels Eiropas Savienības ceru šī finansējuma ietveros veidots projekts, kurā ir 4 partneru organizācijas par visām 3 Baltijas valstīm. Un mēs esam attiecīgi nacionāli Latvijā tie, kas palīdz administrēt šo finansējumu, un Lietuvā mums ir partneri Open Lithuania Foundation un arī Center of Equality Advancement, un tad Igauniju partneri ir Women's Information Center, Women's Support and Information Center. Un viņi tieši tāpat kā mēs, katrā no šīm partneru valstīm īsteno to pozīciju, kurā izsludina, administrē, palīdz īstenot projektus, un to visu pāraug šī vadošā organizācija, kas ir Open Lithuania Foundation. Tāpēc arī, ja kaut kādas lielāka mēroga apstrīdējuma, sūdzības vai lietas, tad mums viņi ies pie šīs vadošās organizācijas, un mēs tad esam kopēji konsorcijas, kas palīdz īstenot pašu programmu. Un programmas mērķis ir gan, protams, mazināt ar dzimumu saistītu vardarbību, tātad kopējā šī tēma, ko adresēt, bet arī veicināt un stiprināt nevalstisko organizāciju kapacitāti, tā skaitā tieši mazu reģionālu organizāciju kapacitāti, lai arī jūs savā ikdienas darbā varētu iekļaut šīs tēmas un šos jautājumus, jo tad, ja mēs skatāmies, kas tad īsti ir pamattiesības un pamatjautājumi, kas būtu jāievēro principā jebkurai organizācijai, arī vardarbības novēršana īstenībā ir tāda lieta, ko var iekļaut jebkura organizācija, jo
ne tikai specifiski profilējušās organizācijas kā centrs mārta. Tad mūsu mērķis ir veicināt to, ka jebkura nevalstiskā organizācija saveic kā daļu sava darba arī šos jautājumus un palīdz mazināt gan dzimtas stereotipus un vardarbību kopumā sabiedrībā. Tāpēc arī šāda veida tas kopējais formāts ir. Jā, pastīsimies, ko es vēl jums gribēju pastāstīt. Tad, jā, tad katrā projekta programmas ietvaros katrā partnervalstī tiek īstenots tieši šāds projektu konkurss finansējuma saņemšanai. Tas notiek absolūti vienlaikus. Ir atsevišķa stadija, kas ir bijusi iepriekš Lietuvā, jo tur ir mazliet citi apstākļi, ņemot vērā to, ka šī ir viena no 3 dalībvalstīm, kurai nav vēl izdevies ratificēt Stambulas konvenciju. Viņiem ir mazliet papildus un citi izaicinājumi, bet šāda veida projektu konkurss tiek īstenots šobrīd vienlaikus ar vienādiem nosacījumiem visās 3 Baltijas valstīs. Un projektu iesniegšana, tad mēs atvērām iespēju no 5. augusta, un tad noslēgums būs 5. oktobris, kad ir pēdējais mirklis, kad jūs varat iesniegt pieteikumus. Kopējais finansējums, kā jūs redzat, ir paliels, un katrā partnervalstī ir paredzēts finansēt vēlams 6 projektus, ja nu kādā vietā nesalasās vai neizveidojas kvalitatīvi projektu pieteikumi, tad šis finansējums tiks varbūt pārvirzīts uz partnervalsti, bet jebkurā gadījumā idejiski tiek finansēti 6 projektu pieteikumi. Un katram projektam maksimālais budžets ir 60,000 eiro. Un tas ir būtiski, un es domāju, par to noteikti daudzas organizācijas priecāsies, dzirdot, ka līdzfinansējums šajā gadījumā nav nepieciešams, un tātad tiek finansēts 100% visu aktivitāšu, un ir arī vienkāršot finansējumu saņemšanu, tātad šis lamsam ir vienreizējā, tātad maksā vienotā maksājuma modelis, par ko mēs izrunāsim pēc mazliet vēlāk, bet iespējams ir nācies saskarties, jo tas ir virziens, kurā šobrīd arvien vairāk dodās, ka nav faktiskās izmaksas, bet ir šīs idejiskās kopējās izmaksas, kuras jūs aprēķināt, un ja jums izdodas sasniegt rezultātus, kvalitatīvi īstenot aktivitātes, tad, tā teikt, netiek prasīts precīzi iesniegt konkrētos čekus pret katru aktivitāti. Bet to izrunāsim sīkāk pēc tam. Un, lai pieteikumu varētu iesniegt, jums ir jāveido tāds kā konsorcija vai partnerība, kurai savstarpēji jums noderīga un papildinoša. Un to ir jāveido vismaz 3 nevalstiskajām organizācijām. Pēc tam izrunāsim sīkāk kādām organizācijām, bet principā tad viena organizācija atsevišķi nevar iesniegt, tām ir jābūt vismaz 3. Iespējams, ir arī gadījumi, kuros jūs varētu, piemēram, būt arī 4 organizācijas. Tas nav aizliegts. Un būtiski arī, ka jūs varat piedalīties tikai vienā pieteikumā, neatkarīgi no tā, vai jūs esat iesniedzēji vai kā partneri. Tad viens vienīgs pieteikums jebkurā no pozīcijām. Kas arī varbūt būtiski, ka finansējumu saņēmušās nevalstiskās organizācijas būs aicināti piedalīties arī noslēguma pieredzes apmaiņas seminārā, kā arī atsevišķās publicitātes aktivitātēs. Tā ka dažas saistības, kā jau šādos projektu finansēšanas pasākumos, būs arī jums attiecībā pret to, kā tad ir jādalās ar to informāciju un to, kas tad ir īstenots. Jā. Un tad mēs neiesim, es jau aizskrēju priekšu, es atvainojos. Tātad es būšu tā, kas pārtrauks dalīšanos, un kolēģi Beāta iezīmēs savukārt šo te kontekstu, kamēr viņa vaļā, es pastāstīšu, kāpēc tas ir, jo tas konteksts nepieciešams, jo tas ir tas, ko mēs jūs īpaši aicinām adresēt šos jautājumus saistībā ar dzimumu saistītu vardarbību, tieši izprotot arī, kādas ir izaicinājumi un nianses Latvijā, un kādi ir būt tie izaicinājumi īpaši ņemot vērā to, ka darbām ar vardarbībā cietušām personām un vardarbības arī novēršanai, apkarošanai būtu jāņem vērā Stambulas konvencija, kuras garo nosaukumu daudz labāk mācēs arī Beāta jums nosaukt vēlreiz. Tagad došu vārdu viņai.
Tā, es uz sekundi, es šēro ekrānu nevaru redzēt, ka man mikrofonu ieslēgt, man pazuda tā josla. Jā, mani sauc Beata Jonite, es esmu interešu aizstāvības nodaļas vadītāja centrā Marta. Un, jā, man Madara palūdz iezīmēt tādu plašāku kontekstu vispār tam, ko dara centrs Marta un kādas ir mūsu vērtības un kā mēs strādājam ar cietušajiem. Tad to es arī izdarīšu, un es ceru, ka jums būs interesanti un kaut ko uzzināsiet. Tātad Centrs Mārta ir organizācija, kurai ir 25 gadi, kas sākotnēji uzsāka darbu, mērķējot veicināt politisko un ekonomisko sieviešu līdzdalību tātad darba tirgu un politikā un dažādās šādās jomās, principā vairāk sieviešu iespējošanu. Un sākotnēji centrs Marta pasniedza dažādus interneta un tehnoloģiju lietošanas kursus un valodu kursus un dažādas šādas lietas, kas, protams, nav tas, ar ko vispār mēs asociējamies mūsdienās. Tas bija pirms tiem 25 gadiem, un pēc tam vienkārši saskārāmies organizācijas vadība, organizācijas tā laika darbinieki saskārās ar problēmu, ka mēs vēlamies veicināt dzimumu līdztiesību, bet mēs nekad nesasniegsim tādu reālu dzimumu līdztiesību, kamēr aiz aizvērtām durvīm mājās ir vardarbība, kas Latvijā ir bijusi un joprojām ir ļoti, ļoti izplatīta. Un tad tas, ko man parasti arī patīk uzsvērt, ir tas, ka visi likumi Latvijā, pilnīgi viss, kas ir sasniegts saistībā ar šo vardarbības ģimenē jomu, nav neviena likuma projekta, nav neviena teikuma likumā, kas ir šajā tēmā, kur nav centrs Marta pielicis savu roku. Un, tas, man liekas, ir kaut kas ļoti, ļoti nozīmīgs, vienkārši parādot, cik daudz nevalstiskais sektors un pilsoniskās sabiedrības organizācijas var izdarīt, ja teiksim, nezinu, saliek galvas kopā un strādā mērķtiecīgi un lobē. Jo mēs nākam no vēstures, kur kādreiz mums vajadzēja pierunāt politiķus vispār, ka vardarbība ģimene eksistē, un viņi teica, ka tā ir mūsu pašu izdomāta problēma. Līdz tam, ka tagad jau šī tēma ir kaut kas, par ko runā sabiedrībā, tas nav vairs tabū. Pie mums vēršas ar vien vairāk cietušo, un ar vien vairāk cilvēku atpazīst vardarbību un spēj saprast un zināt, kas tas ir. Un arī mēs, kā nevalstiskā organizācija, vienmēr esam pie sarunu galda visos iespējamos līmeņos, ja ir runa par kaut kādām par jautājumiem saistītiem ar vardarbību, ar cilvēktiesniecību un arī mūsu, teiksim, respektē, kas ir ļoti tiešām ilgs darbs pagājis, lai līdz šai pozīcijai nonāktu. Tātad, jā, mums ir 25 gadi. Mūsu pamatdarbība ir tas, ka mēs sniedzam pakalpojumus vardarbībā cietušajiem un pakalpojumus cilvēktiesniecībā cietušiem cilvēkiem. Un, mēs arī bijām tie, kas sākotnēji šo pakalpojumu izstrādāja. Tagad jau to pakalpojumu sniedz arī, piemēram, sociālie dienesti un arī vairākas citas organizācijas. Un sākotnēji mēs to darījām brīvprātīgi, tagad tam jau ir valsts finansējums, bet pie mums vēršas katru gadu ap 800 cietušo. Un redzēs, kā būs šogad. Parasti katru gadu ir apmēram plus 100 cilvēki, kas vēršas pie mums pēc palīdzības. Un tas rādītājs un viņa palielinājums patiesībā ir laba lieta, tāpēc ka tas nozīmē, ka vienkārši nevis ka vardarbības ir vairāk, bet ka vairāk cilvēku apzinās, ka ir iespējas meklēt palīdzību, ka ir iespējas mainīt savu dzīvi kaut kādā veidā un zina, ka var vērsties pie mums un saņemt šo atbalstu un šo palīdzību. Un, jā, tad tas ir tas pakalpojumu sadaļa, un mums ir filiāls Rīgā, Reizeknē un Liepājā, tātad 3 vietās Latvijā, kur attiecīgi mēs palīdzam cilvēkiem, kam šī palīdzība ir nepieciešama. Gan sievietēm, gan vīriešiem, gan arī Rīgā bērniem. Ar bērniem mēs nestrādājam, bet Liepājā un Reizeknē nemaldos strādājam. Tāpat ar cilvēktirdzniecībā cietušajiem ir 2 organizācijas, kas šo dara. Mēs esam viena no šīm 2 organizācijām, un tur arī ir tāds plašs pakalpojums, kur mēs palīdzējām izstrādāt sākotnēji. Tad interešu aizstāvības darbs, kas ir mana joma, mans fortē, un tas ir viss, kas ir saistīts ar politiku, ar likumprojektu izstrādi, darbu saimā, saimas komisijās, dažādās darba grupās, ministrijās. Principā viss, kas ir saistīts ar likumiem un to, kā uz papīra vismaz mūsu valstī jānotiek darbam pret vardarbību ģimenē. Tad liela sadaļa, ko vada Madara, ir preventīvais darbs ar jaunatni, kas ir ļoti svarīga sadaļa, par ko es arī vēlāk parunāšu vairāk. Bet tas, principā, kā jau nosaukums liecina, ir darbs saknē ar šo problēmu, darbs ar to, lai mums nākamā paudze aug bez tendences kontrolēt un būt vardarbīgiem un spēj
paši sameklēt veselīgas attiecības un māk viens otru cienīt. Un tā ir tā ideālā nākotne, ko mēs, protams, tiecamies visi un cerams, ka kādreiz arī varbūt sanāks. Tad attīstības sadarbības darbs, kur mums arī ir departaments viena cilvēka izmērā, kas strādā ar pārsvarā projektiem Uzbekistānā, Taģikistānā un Kirgistānā. Un mēs palīdzam citām valstīm veicināt arī šos pakalpojumus, palīdzēt izglītot tiesību sargājušās institūcijas un strādāt ar cilvēkiem tur uz vietas, kur tie standarti varbūt ir vēl pavisam sliktāki un atšķirīgāki nekā pie mums, un kur vardarbība ir ļoti normalizēta, un kur arī mēs, kā valsts, kas tomēr ir daudz soļus gājusi uz priekšu, varam kaut ko no savas pieredzes iedot arī kādam citam. Tad izglītība tiesību sargājošo iestāžu juridisko profesiju pārstāvjiem. Šis arī ir kaut kas, ko mēs aktīvi esam darījuši daudzus gadus. Mēs izglītojam gan sociālos darbiniekus, gan mums tagad bija tiesnešu mācības lielas. Divās dažādās sērijās mēs regulāri taisam dažādus seminārus un konferences ar mērķi tiešām izglītot mūsu policistus, mūsu prokurorus, mūsu tiesnešus, principā pacelt to izpratnes līmeni par šo problemātiku tādā veidā, lai visā Latvijā būtu vienota izpratne par to, kas vispār ir vardarbība un ka tas nav pieņemami. Un, protams, darbs Ukraiņas cilvēku atbalstam. Mums nu jau ir atvērta centra Marta filiāle arī Kīvā. Un Ukrainā mēs strādājam, ar Ukrainu mēs sadarbojamies jau sen un ar daudzām viņu organizācijām, bet aktīvi mēs tur strādājam no pilna mēroga iebrukuma sākuma. Tagad jau mums šobrīd tiek vērts vaļā 3. centrs. Principā kopienas centrs sievietēm, kur var saņemt gan psiholoģisko palīdzību, gan atbalsta grupas, gan dažādas citas atbalsta aktivitātes, īpaši sievietēm un bērniem, kas ir pārvietojušies no citiem reģioniem un kam tiešām ir nepieciešama tā kopiena un palīdzība. Un arī, protams, palīdzība sievietēm, kas ir cietušas no Krievijas armijas seksuālās vardarbības. Tā ir tāda vēl viena milzīga sadaļa. Mums Ukrainā ir arī Natālija kolēģi, kas strādā ar šo un dara fantastisku darbu. Un šobrīd menedžē visu tur uz vietas, lai mums tas 3. centrs tagad atvērtos. Un mēs tur sadarbojamies arī ar daudzvietējām organizācijām. Un, jā, pati ļoti, ļoti lepojos ar to, ka man ir kolēģi, kas dara šādas brīnišķīgas lietas. Jā, tad iešu pie nākamā slaida. Tātad tas skatījums mūsu uz dzimumu līdztiesību kā tādu ir tas, ka, protams, dzimuma nelīdztiesība sakņojas sabiedrības priekšstatos par dzimumu sociālajām lomām un sociālo vērtību. Un dzimuma stereotipi ir aizspriedumi, kuros sievietēm un vīriešiem patvaļīgi piedēvē īpašības un normas, kas nosaka un ko ierobežo viņu dzimums. Mēs arī daudz šo redzam mēdījos, to, kā, piemēram, raksta vai pasniedz sievietes dažādās jomās un vīriešus, un cik ļoti milzīgas un drastiskas tās atšķirības ir, protams, fokusējoties vairāk uz sievietes varbūt izskatu un kaut kādām ne tādām kvalitātēm, uz kurām vajadzētu fokusēties. Un, principā, veidojot arī tādu kopēju priekšstatu par sievieti kā preci, kā lietu, nevis kā cilvēku un vērtību. Un es domāju, ka šeit katrs no mums ir noteikti redzējis virsrakstus, kur ir likuši mums pakasīt galvu un padomāt, kāpēc vajadzēja šādi vai kāpēc vajadzēja šādi to atspoguļot vai rakstīt. Bet tas viss veido sabiedrībā arī priekšstatu kopumā par dzimumu, par to, kāds dzimums ir. Un, protams, ka tam arī ir kultūras konteksts. Dažādās valstīs ir dažāda izpratne par to, kādai ir jābūt sievietei un kādam ir jābūt vīrietim. Un šie stereotipi ir tas, kas ietekmē visus mūsu katru dienu, vai mēs to apzināmies vai neapzināmies. Un ilgtermiņā, protams, nonāk arī pie negatīvākām sakām, ieskaitot arī dzimumā balstītu vardarbību, kas arī savā saknē ir balstīta tajā, ka sievietei ir mazāk vērtība nekā vīrietim, un sievietei ir jāpakļaujas, un ka vardarbība ir kaut kas, kas nezinu, parāda viena dzimuma varu pāri otram. Te vienkārši ilustratīvs piemērs par arī vienkārši sieviešu atspoguļojumu tādā publiskā vidē, kas bija vienas Geto Games reklāmas, par kurām arī bija milzīgs sabiedrības tāds
uzplaiksnījums pēc tam, kur bija ļoti seksualizēti attēlotas sievietes un meitenes, ņemot vērā, ka šis ir tāds pasākums jauniešiem. Mēs arī par to rakstījām vēstules, kā Centrs Marta, un runājām daudz mēdījos, ka tas nav īsti atbilstoši šādi parādīt sievietes sabiedriskās vietās. Jā. Tad par to, kas vispār ir diskriminācija. Diskriminācija ir, kad pret personu bez jebkāda objektīva pamata izturas negodīgi, un šādas attieksmes vienīgais iemesls ir šīs personas piederība pie kādas konkrētas personu grupas. Ja persona tiek diskriminēta, tad netiek individuāli vērtētas šīs personas prasmes, spējas un apstākļi, bet negatīva attieksme par to ir balstīta uz stereotipiskiem pieņēmumiem, kas saistīti ar tādām pazīmēm, kā piemēram rase, etniskā piederība, reliģija, ticība, dzimums, valoda, seksuāla orientācija, invaliditāte vai kādas citas pazīmes. Un tad ar dzimumu saistīta vardarbība ir pret personu vērsta vardarbība, dzimuma identitātes vai dzimuma izpausmes dēļ, vai vardarbība, kur nesamērīgi skar noteikti dzimuma personas. Ir kopīgs jēdziens tādas ļaunprātīgas rīcības definēšanai, kur ir vērsta pret individa gribu un kuras pamatā ir sociāli pieņemtu dzimumu dažādību starp sievietēm un vīriešiem. Kā jau minēju, dažādos kultūra kontekstos, dažādās valstīs tas var būt atšķirīgi. Un tur zem vardarbības ietilpst daudz dažādas kategorijas, ieskaitot arī tradicionālas kaitnieciskas prakses, sieviešu dzimuma orgānu kropļošanu un tad vardarbības veidi, kur pastāstīšu nākamajā slaidā, kas ir izplatītāki pie mums mūsu kultūras kontekstā Latvijā. Un tas fakts ir tāds, ka katra trešā sieviete Latvijā savas dzīves laikā saskars ar vardarbību. Un arī uz doto brīdi, manuprāt, pēdējā statistika tika ievākta kaut kādā 22. gadā, bet Latvija ir bijusi diezgan stabili pirmajā vietā pēc sieviešu slepkavību rādītājiem. Un tie sieviešu slepkavību rādītāji, viņi ir, manuprāt, viens no, kā cilvēkiem, kas ir pētījis vardarbību, arī viens no objektīvākajiem rādītājiem, kad tiešām nestrādā sistēmas un kad vardarbībai ļauj nonākt līdz tam, ka tiešām sieviete tiek noslapkavota. Mēs, man liekas, tajos pēdējos datos, kas bija tajā 21. ja nemaldos gadā, bijām nevis vienkārši pirmajā vietā, bet Latvijā rādītājs bija 3,6 nogalinātas sievietes uz 100,000 gadā, kamēr otrajā vietā, neatceros, kur bija kāda no Balkānu valstīm, bet rādītājs bija 1,5. Tātad mēs vairāk kā par pusi pārsniedzām šo vidējo rādītāju. Un tālāk, ja nemaldos, Igaunijā bija 0,7, Lietuvā bija 1,2. Tā kā, jā, šis ir ļoti, ļoti bažīgs statistikas rādītājs, un cerams, ka tagad arī daudzas izmaiņas pēdējiem gadiem palīdzēs to uzlabot. Tātad par vardarbības veidiem. Tie izplatītākie pie mums ir ekonomiskā vardarbība, seksuālā vardarbība, fiziskā un emocionālā. Ekonomiskā vardarbība ir vērsta uz upuru pakļaušanu, varmākam izmantojot savu pārāko finansiālo situāciju, un šeit, diemžēl, tiešām bieži vien vīriešiem ir vienkārši lielākas ekonomiskās spējas nekā sievietēm, un tad tiek izmantot šis pārākums un notiek šī ekonomiskā vardarbība. Un tur ir arī bieži vien tiek kontrolēti cietušā ienākumi, tiek atņemtas kartes, cietušiem nav iespēja pašam par sevi nekādā veidā parūpēties. Zem tā tiek ietverts arī tas, ka, piemēram, neļauj strādāt, kas arī ir diezgan bieži īpaši attiecībās, kuras ir tādas, varbūt kaut kādā ziņā tradicionālākas, kur ir šis ģimenes modelis, ka mamma ir jāpaliek mājās ar bērniem, un vīrs vienīgais strādā, un pat, ja viņi grib, viņi nevar sevi realizēt. Un mums ir arī reāli gadījumi, kur tiesas arī nolem beigās par labu tam vīrietim. Piemēram, vīrietim atstāja bērnus, kad ir vardarbības gadījums bijis ilgstoši. Tā kā, jā, šeit ir daudz negatīvu piemēru, bet ekonomiskā vardarbība ļoti, ļoti izplatīta. Seksuālā vardarbība ir seksuāls aizskārums, jebkurš, kas ir izvarošana, uzspiests vai vardarbīga dzimuma akts, iesaistīšana kaut kādās seksuālās darbībās, arī tajā skaitā prostitūcijā, atriebības pornogrāfija, tātad jebkas, kas ir ar tādu seksuālu kontekstu. Fiziskā vardarbība ir jebkurš fizisks aizskārums, sišana, spēršana, pļaukas, raušana aiz matiem, žņaukšana, grūstīšana, stingra saķeršana aiz rokas arī var būt fiziska vardarbība, ieroču izmantošana. Un tādējādi, un emocionālā vardarbība patiesībā ir, es pat teiktu, ka vissmagākā vardarbības forma, tāpēc, ka emocionālā vardarbība cilvēku iznīcina no iekšienes. Emocionālā vardarbība iznīcina cilvēku pašvērtējumu,
spēju funkcionēt sabiedrībā, spēju redzēt vispār sava kā individa vērtību šajā pasaulē. Un tie ir verbāli aizskārumi, tā ir kontrolēšana, tā ir neļaušana tikties ar cilvēkiem, ar ģimenes locekļiem, izolēšana no sabiedrības, vajāšana, apskaukšana, noniecināšana un emocionālā vardarbība atstāja tiešām ļoti, ļoti smagas sekas uz cilvēku. Un tas ir arī tas, ar ko ir visgrūtāk strādāt un ko ir visgrūtāk rehabilitēt, tāpēc ka pārsvarā pie fiziskās vardarbības vienmēr klātesoši ir emocionālā, un tad, kad pie mums atnāk cietušie un viņi vēlas no šīm vardarbīgām attiecībām izrauties un aiziet, tad ir milzīgs darbs jāveic tiešām psiholoģiski, lai šo cilvēku atkal tā kā pa gabaliņiem uzbūvētu, padarītu par vienu veselu un iedotu kaut kādu spēju un apziņu, ka tā sieviete pārsvarā pie mums tomēr vēršas sievietes ir vērtība un ka viņa, kā jebkurš cilvēks, ir pelnījusi būt drošās attiecībās, mīlošās attiecībās un cieņpilnās attiecībās un ka viņa arī var mainīt savu dzīvi un savu dzīves gājumu. Un, jā, tā kā pārsvarā pie mums arī lielākā daļa vardarbības gadījumu ir šī emocionālā vardarbība no tiem 800 gadā, ko es minēju. Bet pastāv visas šīs vardarbības formas. Jā, tad šis ir tāda pilsēta Amerikā, kas saucas Dulūta, kas ir viena no vispār pamatlicējiem teorijā, kas ir saistīta ar šo dzimumā balstītu vardarbību. Un tad tie ir varas un kontrolas aplis un līdztiesības aplis, kas ļoti labi parāda šīs dažādas vardarbības formas. Jums noteikti par prezentāciju pēc tam aizsūtīšu, jūs varēsiet paskatīties, ja gribēsiet detalizētāk, bet principā par to, kas ir vardarbīgas attiecības un kas ir līdztiesīgas attiecības. Un tad, jā, zem tām vardarbīgām ienāk pakļaušana, kontrole, iebiedēšana, bērnu izmantošana, dažāda emocionāla, ekonomiskā ietekmēšana, lietas, par ko es jau arī iepriekš biju runājusi. Bet principā tā ideja tam visam apakšā ir tiešām vēlme kontrolēt un pakļaut sev otru cilvēku, un tas tiek darīts visdažādākajos veidos. Protams, ka to dara tuvinieks vai kāds, ko tu ļoti mīli, tad ir ļoti grūti vienkārši piecelties un aiziet. Tāpēc, ka tu tomēr centies saglabāt attiecības, ģimeni. Un tāpēc arī ir tik grūti aiziet no vardarbīgām attiecībām. Un bieži vien tas arī aizņem ļoti daudz mēģinājumus, kamēr tiešām sanāk pārraut to tā līdz galam. Tad, nu jā, ko es iepriekš biju minējis, kas ir Madaras lauciņš, ir vardarbības prevencija, kurai tiešām ir milzīga nozīme sabiedrības izpratnes tādā veicināšanā, un tas ir tāds efektīvākais ilgtermiņa risinājums. Un tā agrīna izglītošana palīdz veidot drošāku sabiedrību, jo, protams, ka jauniešu attieksmēm ir izšķiroša nozīme nākotnē. Un, lai gan mēs domājam, ka jaunieši jau ir savādāki, viņi jau visu zina, viņi jau ir maleči, viņi jau nebūs tādi kā tur mūsu paudze. Bet realitāte, diemžēl, ir tāda, ka katrs šis jaunietis aug ģimenē, kurā viņš aug. Bieži vien jaunieši aug vidē, kur viņi redz vardarbīgas attiecības, viņi aug vidē, kur viņi vai nu varbūt paši arī cieši no vardarbības, diezgan bieži zinot arī, cik augsti tie rādītāji ir pie mums valstī. Mēs nevaram sagaidīt, ka viņi paši no sevis visu zinās. Viņi nezinās, un viņi paši kāps uz grābekļiem un bieži vien nonāks toksiskās neveselīgās attiecībās. Un tāpēc arī ar jauniešiem ir jāstrādā preventīvi, ir jāmāca risināt konflikti, ir jāmāca viss, kas ir saistīts ar šo diskrimināciju un cieņu vienam pret otru. Un kritiski vērtēt arī šos dažādus dzimumu stereotipus, apstrīdēt tos, saprast, ka var dzīvot arī ārpus šiem rāmjiem. Un tāpēc tas preventīvais darbs ir ļoti, ļoti būtisks un arī iespējams kaut kas, uz ko jūs varētu fokusēties savos projektu pieteikumos, jo šobrīd Latvijā ar to iet ļoti, ļoti grūti. Mums arī ir izstrādāta sava metodoloģija, kur mēs mēģinam pārdot pašvaldībām un teiksim, izglītot pašvaldībās jaunatnes speciālistus, kas attiecīgi varētu tālāk strādāt ar jauniešiem. Bet nav daudz pašvaldību, kas šim piekrīt, un ir arī pašvaldības, kuras mums ir paziņojušas, ka pie viņiem jau vardarbības nav. Šeit minēšu Daugavpili. Daugavpilī nav vardarbības. Bet skaidrs, ka mēs zinām, ka tā nav taisnība, bet tāda ir tā realitāte. Un mums nav īsti tādas vienotas sistēmas valstī, kā mēs varam strādāt ar jauniešiem, ko ir ļoti būtiski darīt. Un mēs ceram, ka nākotnē arī šajā kaut kas mainīsies, īpaši ar Stambulas konvencijas ratifikāciju.
Nu jā, un tad šeit, protams, jāiesaista gan sabiedrība, gan formālā izglītība, gan neformālā izglītība, nometnes, visādi citādi veidi, kā var tikt līdz šiem jauniešiem un viņiem palīdzēt iet tādās pareizajās sliedēs un nekāpt bieži vien uz varbūt tiem pašiem grābekļiem, kā viņu vecāki vai vecvecāki. Jā. Un tad mūsu tā pieeja darbā ar vardarbībā cietušajiem ir tas, ka mēs uzreiz sniedzam pakalpojumu, tikko mums kāds piesakās. Mums ir tas viens pieturas princips, ka pie mums var saņemt gan sociālā darbinieka, psihologa un jurista pakalpojumu un palīdzēt gan ar laulību šķiršanu, ar pagaidu aizsardzības pieteikumu, saņemt psiholoģisko atbalstu ilgstoši. Mums ir arī anonīmie dzīvokļi, kuros var patvērties cilvēks, ja viņam ir nepieciešams noslēpties, aizbēgt no vardarbīgā partnera. Un Rīgā mums šādi dzīvokļi nu jau ir 4. Ir arī Reizeknē un Liepājā. Tas ir kaut kas, kur arī vienmēr viņiem ir pieprasījums, un parasti tur vienmēr ir pilns un ir kāds, kas tur paliek. Mēs vienmēr izvērtējam visu pēc tā, cik augsts ir risks. Piemēram, ja cilvēks grib vērsties pēc palīdzības, un tā vardarbība nav akūta un tagadēja, bet tas ir kaut kas, kas, piemēram, ir noticis pagātnē, tad, protams, ka mēs kā prioritāri rindā liksim cilvēku, kas aktīvi mēģina izbēgt no vardarbīgām attiecībām. Mēs palīdzam sastādīt drošības plānu, saprast, kādi ir resursi, kādas ir iespējas. Vai ir, nezinu, ģimenes locekļi, kur var aizbēgt, patvērties, vai nepieciešams šis krīzes patvērums. Un palīdzam visādos šādos veidos. Pakalpojumu mēs sniedzam tikai vardarbības upuriem. Ir organizācija, kas saucas Mācību centrs MKB, kas sniedz pakalpojumu arī vardarbības veicējiem. Tur gan ir jautājumi par to, cik tas ir efektīvs, jo tas nekad nav bijis izvērtēts līdz galam. Bet jā, mēs strādājam tikai ar cietušajiem. Mūsu pamatprincips ir arī uzticēšanās cietušajiem, tāpēc, ka jā, ir svarīgi, ka mēs nevainojam upuri, ir svarīgi, ka cietušais atnāk pie mums un zina, ka viņam ticēs un ka viņam palīdzēs, un mēs liekam justies sadzirdēti un droši katram cilvēkam, kas ienāk caur mūsu durvīm. Un, protams, ir darbs arī ar pašiem speciālistiem, kas strādā, tāpēc, ka tiem, kas palīdz, arī ir vajadzīga palīdzība, un tāpēc mums arī ir bieži kovīzijas, supervīzijas, sociālajiem darbiniekiem, psihologiem, tiem, kas saskars ar vardarbībā cietušajiem, jo, protams, kā jūs saprotat, tas ir ļoti mentāli smags darbs visu laiku strādāt ar šādu tēmu un palīdzēt, un tad, jā, viņiem arī ir vajadzīgs atbalsts šiem speciālistiem. Un tad tā pakalpojumu sniegšanas kārtība ir tāda, ka ar mums sazinās klients vai likumiskais pārstāvis. Jāsazinās ir, protams, pašam cilvēkam, tāpēc, ka, ja sazinās brālis, māsa, mamma, mēs, diemžēl, īsti nevaram neko izdarīt, tāpēc, ka, jā, tas nolikums ir tāds, ka ar mums ir jāsazinās pašam cietušiem, un arī cietušiem pašam ir jāgrib sev palīdzēt un jāgrib no mums saņemt šo palīdzību. Tad satiekas ar centru ar sociālo darbinieku, uzraksta iesniegumu par pakalpojumu saņemšanu. Tad speciālists sniedz atzinumu par to pakalpojumu nepieciešamību, un tad mēs saņemam finansējumu no valsts rehabilitācijas vai arī no ziedojumiem, ja tas ir anonīms pakalpojums, un tiek pieņemts lēmums par pakalpojumu piešķiršanu, un tad tiek uzsākta šī pakalpojuma sniegšana. Tā. Tad es pārslēgšos uz tēmu, kas ir tēma, ar ko vairāk es pati strādāju, kas ir interešu aizstāvība. Un tad man lūdzu iezīmēt arī par Stambulas konvenciju, par kontekstu ar to un varbūt lietām, kas ir mainījušās un ko vēl var mainīt pēc tā. Tā kā virzīsimies uz šo pusi. Iezīmējot arī, cik daudz ir sasniegts tajā interešu aizstāvībā par šiem daudziem gadiem, pateicoties centra Marta darbam un ilgstošai lobēšanai, mums ir šī pagaidu aizsardzības sistēma, ka tiesai lēmums 24 stundu laikā jāpieņem un varmākam ir pienākums pamest mājokli. Pagaidu aizsardzības nosacījumi var būt ļoti dažādi. Tas var būt liegums kontaktēties, piemēram, pa telefonu, tas var būt liegums ierasties dzīvesvietā, tie var būt ļoti dažādi liegumi attiecībā no situācijas. Un pagaidu aizsardzība tiešām ir tāda fantastiska ātra sistēma, kura strādā diezgan efektīvi. Viņai lielākā problēma līdz šim ir bijusi tāda, ka cilvēks saņem šo pagaidu aizsardzību, bet īsti nevar katram nolikt policistu pie sāna un īsti nevar uzraudzīt, vai tiešām šis vardarbības veicējs ievēro šo pagaidu aizsardzību. Jo tie, kas ir likuma paklausīgi un kam ir bail no krimināla procesiem, viņi, protams, ievēros un sapratīs, bet ir arī, protams, virkni cilvēku un virkni vardarbības veicēju, kam ir pilnīgi vienalga. Un tad tur radās bieži vien situācijas, kad cietušais
varēja visu laiku zvanīt policijai, jo, nezinu, tas vardarbības veicējs uzrādījās pie durvīm, klauvēja pie loga, sekoja, vajāja visādi citādi. Protams, mēs visi gan jau esam dzirdējuši arī par Jākapils slepkavības gadījumu, kur bija viens no šādiem vardarbības veicējiem, kurš nebija likuma paklausīgs, kurš visos veidos vajāja, sekoja un nelika mierā šo cietušo, neskatoties uz to, ka viņam bija 18 krimināla procesi, viņai bija pagaida aizsardzība, viņš regulāri šo pagaida aizsardzību pārkāpa. Un beidzās, protams, šis gadījums letāli un traģiski. Un arī ir ļoti labi tas, ka tas tik skaļi izskanēja sabiedrībā, tāpēc, ka, manuprāt, tas lika katram no mums saprast to, cik patiesībā tas ir izplatīti un cik ļoti mēs vēl varam uzlabot to sistēmu un padarīt viņu efektīvāku. Tad pēc arī Jākapils slepkavības tika pagarināts cietumsods par vajāšanu uz draudiem. Kādreiz tas cietumsods bija 3 mēneši, tagad tas ir pagarināts līdz 3 gadiem. Un, kā mēs zinām, tiesas parasti nepiešķir visam maksimālos termiņus un maksimālos sodus. Tā kā, ja kādreiz vispār par to neviens netika sēdināts cietumā, tad tagad vismaz varbūt uz gadu iesēdinās, uz pusotru gadu, bet tas jau ir labāk nekā nekas, tāpēc, ka bieži vien šie cilvēki ir apdraudējums visai sabiedrībai, īpaši apdraudējums tam konkrētam cietušajam. Tad tas, ka jā, ir iespēja ierosināt kriminālu procesu par vardarbību ģimenē bez cietušā piekrišanas, ja policija ierodās uz vietas, uz notikuma vietas, tad viņiem ir visas tiesības. Arī ja cietušais mēģina attaisnot, baidās, negrib, tiek visādi ietekmēts, tad policijai ir jārīkojas proaktīvi. Un ir ļoti svarīgi arī, ka šis ir panākts. Tad, jā, tas, ka ir varmākam nepieciešamība apmeklēt sociālās rehabilitācijas kursus, kas notiek caur tiesu. Tiesa to tā kā nozīmē, un tad ir šie vardarbības veicēju kursi, kuri ir tajā centrā MKB. Tad arī tāds liels sasniegums, ka ir centralizēta anketa, ko visos vardarbības gadījumos aizpilda policija, kura tagad ir arī obligāti no 20. gada jāsūta uz vietējo sociālo dienestu, kuram attiecīgi ir pienākums sazināties ar šo ģimeni un šo cietušo un piedāvāt palīdzību. Tas principā arī nodrošina to, ka šie vardarbības gadījumi vai tādi aktīvie gadījumi, ka viņi ir zināmi, ka ir skaidrs, kurās mājsaimniecībās ir problēmas un kur ir nepieciešams, teiksim, turēt acis vaļā un sakot tam visam līdzi, lai tas nenonāktu līdz letālam iznākumam. Tad arī ir panākt iespēju pieprasīt taisnīgumu par bērnībā piedzīvot seksuālo vardarbību 20 gadu laikā pēc pilngadības sasniegšanas, kas arī ir milzīgs sasniegums, jo par seksuālo vardarbību joprojām cilvēki neziņo un nerunā un tur pie sevis. Un tas arī ir kaut kas, kas ir, pie kā mēs cenšamies strādāt, kur ļoti vajadzētu pavērot sabiedrības izpratni un spēju labāk uzticēties institūcijām. Tad, protams, Stambulas konvencijas ratifikācija. Stambulas konvenciju ratificēja 30. novembrī 2023. gadā, ja nemaldos. Liela svētku diena priekš mums kā organizācijas, liela svētku diena man personīgi. Tas bija milzīgs darbs uz to ejot, un tas ir tiešām lielākais panākums, laikam, kāds līdz šim ir bijis, ka mums ir šis starptautiskais līgums, un tas arī jau ir sācis nest kaut kādus augļus, kas ir ļoti jauki. Tā kā tas bija tāds milzīgs sasniegums. Iespēja saņemt krīzes mājokļu pakalpojumu, kas ir valsts finansēts, kas iepriekš nav bijis augstu riska vardarbības gadījumos. Tagad jebkurā pašvaldības sociālajā dienestā vai nevalstiskā organizācijā, kas ar šo strādā, var pieteikties uz 30 dienām krīzes mājoklī, un to finansē valsts, kas ir ļoti būtiski. Un beidzot, tāda sistēma ir tā kā valsts mērogā, un šo arī ievies tie 23. gadā. Un, šo centru Marta laikam arī lobēja gadus 10, līdz beidzot sanāca šo panākt. Mēs rakstījām tik daudz vēstules Labklājības ministrijā un tik ilgi par šo cīnījāmies. Tā kā tas arī ir milzīgs sasniegums. Jauns krimināla likuma pants, kas bija pagājušā gada septembrī beigās pieņemts, un šis pāns ir par vardarbību pret tuviniekiem, un viņš kriminalizē arī emocionālu vardarbību un izvelk emocionālo vardarbību krimināla likuma augšpusē, kas ir ļoti būtiski. Viņš kriminalizē arī maznozīmīgus miesas bojājumus, ne tikai smagus, vidēji smagus vai tādus lielākus miesas bojājumus, un vairs netiek piešķirts maigāks sods kā sabiedriskie darbi vai naudas sodi vardarbības situācijās, tāpēc, ka kādreiz tas bija tipisks veids, kā
atkritīties no šiem gadījumiem, iedot naudas sodu, bet beigās tas, protams, nemaina vispār vardarbības veicēju uzmanību, un naudas sods bieži vien arī rada tikai lielāku slogu uz pašiem vardarbībā cietušajiem, jo lielākoties budžets ir ģimenei, un tas beigās atstāja iespaidu gan uz bērniem, gan uz pašu cietušo. Tad elektroniskā uzraudzība augsta riska varmākām, kas ir kaut kas, kas stājās spēkā šī gada 1. jūlijā. Mēs vēl ļoti gaidīsim tuvākajos mēnešos arī jau kaut kādas pirmās ziņas par to, kā tad ar to iet no policijas. Cik ir šie gadījumi atklāti, cik daudziem ir šī elektroniskā uzraudzība piešķirta, bet šis, protams, arī nāca pēc Jēkabpils slepkavības un arī saistībā ar Stambulas konvenciju, kā prasība tiešām ieviest arī praktiski, nevis tikai uz papīra, šo pagaidu aizsardzības uzraudzību, lai gadījumos, kur tomēr aktīvi pārkāpj, ne tikai cietušiem ir pašam visu laiku jāzvana policijai un jāziņo, ka man atkal pie loka klavēs vardarbības veicējs, bet ir ierīce, kas ir cietušajiem, kas ir vardarbības veicējiem. Cietušajiem tā ir principā telefona aplikācija, vardarbības veicējiem tā ir aproce. Nezinu, vai kāju vai roku, bet aproce, un attiecīgi tad konkrētā radiusā ap cietušo, lai kur šis cietušais atrastos, vardarbības veicējs viņam nevar tajā radiusā ienākt. Un, ja tas vardarbības veicējs tajā radiusā ienāk, tad par to uzreiz ienāk ziņa policijai, par to uzreiz ienāk ziņa pašam cietušajam, un tādējādi cietušais sev var labāk pasargāt. Un pagājušā gada arī liels sasniegums ir, ka mums beidzot mūsu Eiropas Savienības demokrātiskā attīstītā valstī ir definēta seksuālā uzmākšanās. No pagājušā gada tikai novembra mums likumā ir seksuāla uzmākšanās. Viņa gan ir administratīvā likumā, un par to ir naudas sods uz doto brīdi, kas ir, ja nemaldos, no 10 līdz 900 eiro. Bet labi, ka ir. Vismaz mēs esam panākuši šo definīciju. Un sēdēja klāt visās juridiskās komisijas sēdēs un strīdējāmies par to, kādai tai definīcijai ir jābūt. Un šeit tad arī attiecīgi pieminēšu šo Stambulas konvencijas nozīmi no tādas savas pieredzes, kad sākumā, sēžot šajā juridiskās komisijas sēdē, visi deputāti tur čaloja savā starpā, ka nē, mēs taču nevarēsim vairāk pasaukt meiteni dejot un uzaicināt uz randiņu, un tagad būs seksuāla uzmākšanās, vispār tur paskatīties meitenes virzienā, uzreiz būs naudas sods. Un bija tādas ļoti triviālas diskusijas vispār par šo, kas absolūti nesaprasti, un īpaši kontekstā ar to, ka bija šis mūzikas skolas gadījums, kas arī skaļi izskanēja mēdījos par uzmākšanos studentēm, un seksuāla uzmākšanās ir kaut kas ļoti izplatīts, bet mums tas vispār nebija regulēts nekādā veidā, un neviens cilvēks, kas cieta no tā, neko nevarēja ar to principā darīt. Un tad es atceros, ka es sēdēju tajā sēdē, pēc tam tā smuki pacēlu roku un pateicu, mums ir Stambulas konvencijas 40. pāns. Mēs esam ratificējuši šo konvenciju, mums nevis ir jārunā tagad par to, vai mēs gribam šādu definīciju, bet kā mēs panāksim, lai šī definīcija ir labāka. Un tad bija ļoti redzams arī tas telpā kaut kāds, ka tie deputāti saprot, ka viņi šo cīņu ir zaudējuši un ka jādiskutē pēc lietas būtības un jāsaprot, kā tad mēs definēsim šo seksuālo uzmākšanos, kas ir labākais vārdojums, kā to izdarīt. Un tur bija ministrija, tiesību sargu priekšlikumi, kaut kādi, bet vienkārši tas fakts, ka ja mēs nebūtu ratificējuši šo konvenciju, mums joprojām arī šajā 2025. gadā vienkārši nebūtu tādas lietas kā seksuālās uzmākšanās likumā, un tāda principā neeksistētu. Tā kā tas ir tāds viens ļoti jūtams panākums, ka mums ir šī definīcija. Jā, tad par pašu konvenciju un skaidrojot, tātad šī ir konvencija pret vardarbību pret sievieti un vardarbību ģimenē. Viņas vienīgais uzdevums un vienīgais mērķis ir vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē izskaušana, veicinot dzimumu līdztiesību. Un tad pilnīgi visi pienākumi, kas ir šajā konvencijā, attiecas tikai uz šo konvencijas jomu, atbilstoši tās uzdevumam un mērķim. Konvenciju ir izveidojusi Eiropas padome, kas ir liela starptautiska organizācija ar plašāku valstu skaitu nekā Eiropas Savienība. Un šī konvencija tika izveidota 2011. gadā. Latvija attiecīgi šo dokumentu parakstīja 16. gadā, un arī tas bija ne tajā vieglākajā ceļā. Atsevišķiem cilvēkiem bija fiziski jāpamet ministru kabineta telpa, lai būtu pareizais balsu skaits un sanāktu tomēr nobalsot, ka šo dokumentu paraksta. Un tad, kad paraksta šādas konvencijas, principā parakstīšana ir apliecinājums tam, ka kā valsts mēs sākam virzīties uz ratifikāciju. Tāpēc, ka, kad paraksta dokumentu, viņš vēl tā kā nav juridiski saistošs valstī, bet, kad viņu ratificē, viņš jau paliek starptautiski juridiski saistošs. Un, piemēram, cietušais arī, tā kā jebkurš indivīds var vērsties cilvēktiesību tiesā,
par to, ja, piemēram, tiek pārkāpts kaut kas šādā starptautiskā līgumā. Tā kā tas ir saistoši, tas kaut ko nozīmē, un tā ir mūsu atbildība visu mūsu pilsoņu priekšā un arī starptautiskās sabiedrības un citu valstu priekšā, ka mēs, teiksim, esam šo dokumentu ratificējuši. Ar to mums, protams, gāja ļoti grūti, tāpēc, ka daudzās valstīs, nu, reālais iegansta pret to, ka mēs tomēr ratificējam kaut ko, kas runā par dzimumu līdztiesību un tiek atzīts, ka teiksim, sievietes ir jāsargā no vardarbības. Viss šis likās daudziem cilvēkiem mazāk svarīgi nekā tas, ka mēs sāksim vilkt ārā individuālus vārdus un terminus ārā no konvencijas un piešķirsim viņiem pašiem savu nozīmi. Un tad tā visa būtība, ka cilvēki, kas nav studējuši, nesaprot un nemāk strādāt ar starptautiskiem līgumiem un nesaprot, kā viņi ir jāinterpretē un jālasa, izdomāja viņiem dažādus pasaku stāstus ap to, ko tad nozīmē vārds dzimte vai gender šajā konvencijā, kā konvencija legalizēs viendzimumu laulības, kā konvencija liks mums mainīt visu mūsu bērnu dzimumus bērnu dārzā un atņems mums bērnus un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Es esmu dzirdējis tādas vaiprātīgākās šausmas saistībā ar šo, bet tā realitāte ir tāda, ka kā jau jebkuram starptautiskam līgumam, viņam ir tikai viens mērķis. Šīs konvencijas mērķis ir pasargāt no vardarbības. Un konvencijā ir arī nediskriminācijas pāns, ka viņš pasargā no vardarbības. Šis dokuments nevis tikai sievietes, bet absolūti visus. Līdz ar to visi konvencijas panti attiecās uz vīriešiem, uz bērniem, uz cilvēkiem ar invaliditāti, uz cilvēkiem dažādā vecumā. Un tā kaut kas trāpīja acī, ļoti atvainojos. Un līdz ar to principā ļoti daudz, kas arī daudz tie pārmetumi par konvenciju bija absolūti nepamatoti. Tā, sekundīti. Jā, man kaut kas ir acī trāpījis. Es tulīt izslēgšu ātri kameru un aizskriešu līdz spogulim. Es ļoti, ļoti atvainojos. Madara varbūt var kaut ko pastāstīt. Jā. Tikmēr es būšu animators un izklaidētājs. Jā, kāpēc mēs jums varbūt vēlreiz uzsverot, kāpēc mēs šo visu stāstam, jo pamatmērķis arī visam šim projektu konkursam ir, protams, uzsvērt un iedot tā kā citām NVO, kas varbūt ikdienā nestrādā ar šīm tēmām, zināšanas un spējas arī tā kā runāt par pamat tēmām un jautājumiem, un tāpēc arī ļoti tā kā ir būtiski saprast, kāpēc bija tik liela ņemšanās ar vienu vai otru dokumentu, vai kāpēc šie termini tiek tik pa laikam izvilkt ārā. Tā ir vēl viena no lietām, ko mēs noteikti piedāvāsim un darīsim tajā posmā, kad būs apstiprināti projektu pieteikumi un attiecīgi tās organizācijas, kurām būs iespēja īstenot projektus. Iesaistīsim un ceram jūs iesaistīt arī papildus šādās komunikācijas aktivitātēs, kurā tad dosim iespēju vēl piedalīties, uzzināt vairāk, mācīties par tēmu gan attiecībā uz prevenciju, gan attiecībā jau uz gadījumiem, kas tiek strādāts ar vardarbību. Teātri atpakaļ dzīvē. Jā. Šī ir dzīve ar lētām. Dažreiz viņas pašas kaut ko izdomā vienkārši. Bet, nu jā, un tad tā cīņa bija milzīga arī uz to ratifikāciju pašu. Un to visu gadu es arī tajā gadā biju sākus strādāt gada sākumā centrā Marta, un tad visu gadu es apkopoju visdažādākos mītus par konvenciju, atspēkoju viņus juridiski, sakot, ka tiešām ļoti daudz tās lietas, kas tika izplatītas arī publiski un mēdījos, un par ko tika radīta tā milzīga ažiotāža, tā vienkārši nebija taisnība, un tur, tie bija absolūti klāji meli. Un tad tagad iet laiks, un mēs šo konvenciju esam ratificējuši, un es sēžu un gaidu, kad nu beidzot kāds no šiem opozīcijas politiķiem, kas bija tik ļoti pretī, tomēr atzīs, ka nekas no tām šausmām vai kaut kādām lietām, no kā viņi tik ļoti baidījās, vienkārši nenotiek, tāpēc, ka tam nav nekāda sakara ar konvenciju. Un teiksim, notiek tieši lietas, kuras mēs arī kā organizācija, kas strādā pret vardarbību, esam centušies panākt, un tās ir labas lietas, tās lietas, kas pasargā visus mūsu pilsoņus no vardarbības un no diskriminācijas un no šāda veida attieksmes. Tā kā jā, konvencija ratificēja beigās tad aizpagājušajā gadā, un viņa stājās spēkā pagājušā gada, tātad 24. gada 1. maijā, un no 24. gada 1. māja konvencija oficiāli ir tātad mēs esam viņai saistīti, ar viņu saistīti, un mums ir viņa jāpilda. Un tad tas, kas arī man šeit ir rakstīts, ka tā ietekme uz nākotni ir tas, ka
ka tā vairs nav mūsu izvēle, bet tas ir mūsu starptautisks pienākums cīnīties ar vardarbību, jo līdz šim arī tā politikas veidošana bija tāda ļoti. Um, Jā, viņa bija tāda, ka, ja kaut kas notika, ja bija kāds ekstrēms gadījums, tad kāds sarosījās un kādam pēkšņi bija interesanti varbūt kaut ko padarīt vai pagrozīt kādus likumus, un tas nebija īsti strukturēti un plānveidīgi. Un tad kopš Stambulas konvencijas ratifikācijas principā mums ir arī, piemēram, tagad pirmais rīcības plāns pret vardarbību veidots, kura arī rakstīšanā mēs piedalījāmies un rakstījām arī viņa pirmo draftu. Piemēram, šis plāns arī nosaka to, ka nākamos 5 gadus mums ir tiešām plānveidīga pieeja darbam vardarbības novēršanai. Nevis tā kā kādreiz, kad ir jātiek traģiski noslapkavotai sievietei, lai pēkšņi kāds izdomā, ka jāpalielina cietumsods par draudiem vai par vajāšanu. Līdz ar to tas jau pats no sevis ir ļoti būtiski, un šis plāns arī tiešām ir balstīts uz Stambulas konvencijas struktūru, ietver sevī ļoti daudz tādas ļoti konkrētas lietas un rīcības virzienus, kurus arī mēs, protams, ceram, ka viņiem tiks piešķirts pienācīgs finansējums un tiks arī izpildītas. Un tam mēs tā kā aktīvi tagad sekojam līdzi, lai šis plāns virzītos uz priekšu. Tad, jā, likumdošanas izmaiņas, ka ir bijuši vairāk krimināla likuma grozījumi. Te arī es minu lietas, kuras jau tā kā es biju minējusi iepriekš, arī par seksuālo uzmākšanos, elektronisko uzraudzību. Tad Stambulas konvencijā ir šī apņemšanās uzlabot datu vākšanu un analītiku kopumā un to, kā mēs skatāmies uz vardarbību un lai mums ir pienācīga statistika par visu. Apņemšanās uzlabot šo institucionālo sadarbību, atrast finansējumu centriem seksuālās vardarbības upuriem. Šis arī ir kaut kas būtisks, kas ir viens no Stambulas konvencijas punktiem, kas mums vēl nav izpildīts. Jo mums īsti nav, ko es arī minēju iepriekš, ka mums ar seksuālo vardarbību tiešām ir milzīga problēma, ka cilvēki vienkārši nevēršas pēc atbalsta un palīdzības un nevēršas policijā un neziņo nevienam. Un ir būtiski veidot šos centrus, kas ir vide, kur var saņemt visu nepieciešamo palīdzību, tiesu medicīnisko ekspertīzi, policijas atbalstu, psihologu atbalstu un palīdzību, lai cilvēks zinātu, ka tādā vietā var vērsties, ja nu gadījumā kaut kas notiek, un saņemt tur visu, ko ir nepieciešams saņemt. Un, piemēram, Igaunijā, kas ir pozitīvs piemērs, šādi centri ir 4, viņi ir pie 4 reģionālajām slimnīcām. Un, protams, tikko kā uz jebkuru problēmu, tikko tu uz to paspīdini prožektoru, tu pēkšņi redzi, ka tā problēma tur pastāv. Un es domāju, ka tad, kad mums izveidosies šādi centri un būs pienācīga sabiedrības informēšana par to, ka tāda ir, mēs arī redzēsim, es domāju, milzīgu statistikas lēcienu saistībā ar seksuālo vardarbību. Tāpēc, ka šobrīd cilvēki vienkārši nevēršas un neko nedara ar šīm situācijām, cieši klusumā. Varbūt pastāst savai draudzenei vai mammai, bet policija par lielāko daļu no šiem gadījumiem vienkārši nedara. Mums arī mums ir ļoti švaka statistika ar šo saistībā. Tā kā ir ļoti būtiski, ka mēs pildam arī šo punktu. Un ar to lēnām notiek virzība uz priekšu, notiek plānošanas darbs, un doma arī Latvijā ar to piesaistīt pie šīm reģionālajām slimnīcām. Un sākt, cik es saprotu, ir doma ar Stradiņiem Rīgā. Tad, protams, tiesību sargājušu iestāžu izglītošana, kas arī mēs tajā piedalāmies, izglītojam tiesnešus, un to es minēju iepriekš. To ir nepieciešams darīt sistemātiski, ilgstoši, dažādos līmeņos, un ar to ir grūti, tāpēc, ka ir milzīga darbinieku rotācija arī, piemēram, policijā, milzīga slodze, un bieži vien arī vienkārši tas, ka vērtības cilvēkiem jau ir tādas, kādas viņas ir, un bieži vien viņas nevar līdz galam tik ātri pamainīt, bet ir jāmēģina un ir jāizglīto, tāpēc, ka tas mērķis ir tomēr panākt to, ka visās valsts pašvaldību institūcijās, kurās vēršās kāds pēc palīdzības, ir vienāda izpratne par to, kas ir vardarbība, lai var palīdzēt un lai nav, jo arī līdz šai baltdienai, neskatoties uz visām šīm burvīgām likuma izmaiņām, regulāri ir ziņu sižeti, mums arī regulāri zvana par gadījumiem, kur absolūti pretēji balts uz melna rakstītam tekstam likumā policija rīkojas savādāk un nepalīdz uzrakstīt pieteikumu par pagaidu aizsardzību. Slimnīcās nerīkojās tā, kā vajadzētu rīkoties, un beigās tas cietušais tāpat paliek pozīcijā, kādā viņš būtu bijis, ja šie likumi vispār nemaz nebūtu kaut kādi ieviesti un rakstīti. Tāpēc tagad mums problēma tiešām ir ar to reālo ieviešanu, jo uz papīra mums viss ir ļoti skaisti, bet realitāte ir ļoti, ļoti atšķirīga no tā, kas ir uz papīra. Un tad arī
tas, kas ir atbilstoši Stambulas konvencijai, ir šis gan prevencijas darbs, un tas, ka ir jāstrādā skolās, ir jāstrādā ar jauniešu izglītošanu un arī jāstrādā ar sabiedrību, lai informētu, veidot vairāk kampaņas, vienkārši iedrošinātu arī izbēgt no vardarbīgām attiecībām vai arī tādās neiekļūt. Un tad, iezīmējot no daudza, ko es jau arī biju iepriekš iezīmējis, kas ir izaicinājumi, bet tie šī brīža izaicinājumi, ko es tā iedomājos un iezīmēju, protams, ir starpinstitūciju sadarbība, kas ir problēma saistībā ar to, ka nav īsti sistēmas, kā dažādos līmeņos sastrādājas gan pie individuāliem gadījumiem, kad notiek vardarbības gadījums, gan arī tādās plašākā politiskākā līmenī, ka neskatoties uz visu, joprojām tas ir diezgan sporādiski, bet arī tas ir ielikts tajā plānā, un uz to ir cerība, ka tiks izveidota kaut kāda labāka sistēma, kā arī gan nevalstiskais sektors var tikt iesaistīts tādā politikas plānošanā efektīvāk, un ir, piemēram, nezinu, reizi ceturksnī vai reizi pusgadā kaut kādas sanāksmes tikšanās, lai tiktu pārunāts aktuālākās problēmas. Tad pakalpojumu uzlabošana, pakalpojumu pieeja anonīmi. Šobrīd, piemēram, centrā Mārta, ja kāds no cietušajiem nevēlas sniegt savus datus, un šie dati viņi nonāk sociālajā dienestā, viņi nonāk valsts sistēmās, bet ir gadījumi, kad, piemēram, cietušais varbūt ir kāda policista sieva vai strādā sociālajā dienestā un negrib, lai kolēģi uzzina, vai arī vienkārši ir kāda sabiedrībā pazīstama persona, kur viņi vēlas saņemt pakalpojumu anonīmi. Un tad mēs šiem cilvēkiem šobrīd palīdzam no ziedotāju līdzekļiem, un to valsts nekādā veidā nefinansē. Un, protams, ka būtu jābūt iespēja nodrošināt arī anonīmu pakalpojumu. Tad milzīga tēma un problēma arī ir tehnoloģijās balstīta vardarbība kopumā un tehnoloģijās balstīta seksuālā vardarbība un regulējums saistīts ar to. Protams, līdz ar to, kā attīstās mākslīgais intelekts, vispār attīstās dažādas šīs tehnoloģijas, ir ļoti palielinājies gan tas, ka cilvēktirzniecībā ir vien vairāk vervē caur Telegramu, caur dažādām Robloxu, dažādām platformām online, gan atriebības pornogrāfija nespēja to izņemt ārā no internetu vietnēm, kad tas nav uzņemts un ievietots šajās vietnēs ar cietušā piekrišanu. Un dažādi citi ar šīm tehnoloģijām saistīti jautājumi, kā to novērst, kā to uzlabot, kā tajā var iesaistīties arī paši tehnoloģiju uzņēmumi, ko var darīt valsts, lai palīdzētu cietušiem šādās situācijās. Tas ir tāds milzīgs bloks un milzīga problēma. Un par to mums arī novembrī centra Marta būs mūsu ikgadējā konference. Šī būs tā galvenā tēma. Tāda institūcijas izpratnes veicināšana, ko es arī jau iepriekš minēju, lai visiem ir vienāda izpratne, kas ir vardarbība un kā rīkoties. Prevencijas programmu veicināšana un darbs ar jaunatni. Tad vēl viena milzīga atsevišķa tēma ir pieprasījuma mazināšana pēc seksuālas eksploatācijas un prostitūcijas. Un šeit arī centrs Mārte ir tādā vērtību blokā, ka mēs uzskatām, ka prostitūcija ir viena no vardarbības formām. Tā ir senākā vardarbības forma pret sievieti, nevis senākā profesija. Un lielākoties cietušie, kas pie mums nonāk, kas izķepurojas ārā no prostitūcijas, lielākoties šiem cilvēkiem ir bijusi iepriekšēja vardarbība ģimenē vai seksuāla vardarbība bērnībā vai virkne dažādu iemeslu saistītu ar dokumentu esamību, viņu rasi, ļoti liela ievainojamība, kas beigās sievietes iedzen šajā profesijā un ļoti, ļoti reti patiesībā tas ir tiešām tā aiz entuziasma un savas vēlmes tajā būt. Un tad mēs arī strādājam kā organizācija uz to virzienu, ka tomēr mēs apzināmies, ka lēmums nevar būt līdz galam brīvprātīgs, ja līdz viņam nav bijis tāds pilnīgi brīvprātīgs ceļš, un cenšamies palīdzēt cilvēkiem, kas atrodas prostitūcijā, no viņas izkļūt ārā. Un uzskatām, ka tomēr fokusam ir jābūt uz pieprasījumu mazināšanu un uz cilvēkiem, kas izmanto šīs sievietes un izmanto šos cilvēkus, kas ir prostitūcijā. Un vēlamies virzīties uz tādu modeli, kāds tas ir Francijā, kāds tas ir Īrijā, Norvēģijā, kur tomēr tiek sodīts pieprasījums, kur soda seks pircējus, nevis sievietes prostitūcijā. Jā, tomēr strādājam uz sistēmu, kur mēs palīdzam cietušajiem, apzināmies, ka tie ir cietušie, un sodam pieprasījumu pusi.
Tas ir vēl viens mūsu šī brīža virziens. Un tad vēl, protams, efektīvāks darbs ar vardarbības veicējiem, kas nav tas, ko mēs veicam, bet ceram, ka drīz būs arī pētījums Labklājības ministrijas par to, kā tad viņiem klājas ar šo vardarbības veicēju darbu, tāpēc, ka bieži vien ir arī ziņas no mūsu cietušajām, ka šie vardarbības veicēji aiziet uz tiem kursiem. Un tajos kursos iemācās vēl jaunas manipulācijas taktikas, zinot vairāk par dažādām niansēm saistītām ar vardarbību, kas, protams, beigās palīdz viņiem izskatīties labāk, piemēram, tiesā, bet reāli nemaina viņu uzvedību. Tā kā šīs ir dažas no tēmām, viņu ir ļoti, ļoti daudz, bet es jau ļoti ilgi runāju, tā kā es likšu jūs mierā. Jā, paldies jums liels, un es ceru, ka šis bija kaut cik vērtīgi. Tā kā nododu mikrofonu atpakaļ Madarai. Paldies, Beāta, paldies. Jā, un es varu šiem pieliekot klāt vēl pie tiem izaicinājumiem, uzreiz papildināšu, kas noteikti no darba ar jaunatni ir arī problemātisks, vai ne, šī izpratne par veselīgām, neveselīgām attiecībām, kas arī tālāk noved pie tā, ka mums dažkārt ir mirklī, kad jaunieši kļūst par pieaugušajiem, vai ne, kad viņi nonāk pie mums jau ar pieredzējuši vardarbīgas attiecības, tad ir vardarbīgas partnerattiecības, latviski tam principā vēl nav pat tāda laba latviskojuma, bet ko sauc angliski par teen dating violence, un tad šie te jau 11-gadnieki pusauģi, kuri jau bieži vien ir attiecībās, kas ir neveselīgas, un viņas bieži vien balstās arī šajos dzimumu lomu izpratnēs, kas nav pašas veselīgākās, jo tur tiek stereotipiski izspēlētas gan dažādas prakses ar greizsirdību, kontrolēšanu, manipulēšanu, tieši tāpat kā tālāk, diemžēl, pieaugušo attiecībās. Līdz ar to tas arī ir jautājums, ko gan Cēns Marta mēģina adresēt, ik laikam runāt tieši ar jauniešiem, un noteikti aicinām arī jums domāt, vai tas nav kaut kas tāds, ko vēlaties skart un runāt savos projektos. Bet tagad es tad ātri iemetīšos iekšā tajā daļā, kas ir tīri formāla, kas jūs droši vien tad praksē īsti interesē, kā tad īsti, kura lieta ir īstenojama. Mēs neiesim šobrīd cauri pieteikumu formai, jo man liekas, ka pati par sevi pieteikumu forma nav ārkārtīgi sarežģīta. Ja par to būs konkrēti jautājumi, droši dodiet ziņu un uzdodiet, bet es vienkārši pāriešu pāri pamatu principiem. Lai izskaidrotu, kas ar ko ir bijis saprotams un saprasts. Un tad, ja ir kaut kādi jautājumi, rakstiet vai nu uzreiz čatā, vai tad pēc mirklīša, kad iziešu visam cauri, varēsim rindā iziet un tos adresēt. Tad tie nosacījumi dalībai pašam projektu konkursam, kas tad ir šī daļa, ko mēs īstenojam Latvijā, ir tāda, ka pirmkārt ir šis projekts var īstenot apvienība konsorcijas. Tai nav jābūt oficiālai apvienībai, bet tad vismaz trīs nevalstiskās organizācijas, kas sanākušas ir kopā. Un divām no tām ir jābūt šīm mazākām reģionālām nevalstiskajām organizācijām. Viena organizācija tā, kas būs galvenais pretendents, tad var būt arī lielāka un bāzēta, piemēram, arī tajā pašā Rīgā, ja tālāk iesim šīm te kritērijiem cauri. Pieteikumu iesniedz tikai viena organizācija, ko mēs tad saucam par galveno par pretendentu. Pārējie abas partneru organizācijas tiek uzrādītas pieteikumu formā, visa informācija tiek iekļauta. Tikpat ļoti skaitās atbildīgas par visu, bet, lai jums būtu vienkāršotāk šis process, iesniedz viena organizācija. Un vienīgais, kas būs nepieciešams tajā mirklī, kad, ja jūsu projekta pieteikums tiks apstiprināts, tad pirms dotācijas līguma parakstīšanas mēs lūgsim jums iesniegt partnerības līgumus. Jo, kā jau vairumā gadījumu, kad tiek īstenot dažādi projekti, ja ir vairāk partneri, tad savstarpēji tiek noslēgts vienošanās un līgumi par to, kā tad jūs savstarpēji sadalīsiet gan finansējumu, gan pienākumus. Un tad šie būs tie līgumi, kurus mēs jums lūgsim uzrādīt pirms jums tiek piešķirt šis finansējums. Lai mēs zinām, ka jūsu attiecības, tā teikt, ir savstarpēji sakārtotas. Pats pretendents, tātad mums ir šī organizācija, kurai Latvijas gadījumā mēs aicinām pieteikties organizācijas, kurām ir pieredze jauniešu iespēju un iekļaušanas veicināšanā. Tad tām nav jābūt obligāti jaunatnes organizācijām, bet tās ir organizācijas, kuras strādā šajā laukā,
zina, kas ir jaunieši un zina, kas ir šīs jauniešu vajadzības, jo primāri šis ir tas fokus, kuru mēs jums piedāvājam. Gan tādā mērķa grupu, gan kopējo aktivitāšu ziņā. Un partneri tātad šīs ir mazās reģionālās NVO, kuru arī kritērijas pēc tam pastāstīšu vēlreiz. Vienai no tām tad būtu jābūt jaunpienācējai šajā te jomā, kas ir saistīta ar dzimumu saistītu vardarbību. Un arī definēsim, izrunāsim, ko tas nozīmē jaunpienācēji. Tā. Tātad, kas tad ir pretendents? Tad ir šī organizācija, kurai ir tā, kas iesniedz, kura paraksta visus papīrus, tā teikt, un sniedz. Pirmkārt, jā, pēc visiem Latvijas vienkārši likumdošanas nosacījumiem, tā ir reģistrēta nevalstiska organizācija, tā ir organizācija, kurai nav nolūks iegūt peļņu savā labumā. Tātad, te ir jābūt vismaz vienu gadu reģistrētai un jādarbojas Latvijas Republikā. Tad tā nav kaut kur citur reģistrēta organizācija un tā nav reģistrēta vakardieniem. Bet visādi citādi nav noteikti šis izmērs, lielums vai kaut kāds cits formāts. Neatkarība no politiskajām partijām un uzņēmumiem pēc būtības vienkārši arī, un ja tā, piemēram, ir ar jebkādā veidā reliģisku darbību saistīta organizācija, konkrētās aktivitātes, projekta ideja un īstenotās visas darbības nevar popularizēt reliģisku doktrīnu. Tad tam nevar būt tiešā veidā saistība nekādā veidā ar šo reliģisko doktrīnu. Un, protams, visām organizācijas darbībām, gan projekta ietveros, gan pēc būtības vajadzētu atbilst un ievērot kopējām Eiropas Savienības vērtībām, apzinoties, ka šī ir arī programma, kura tad tiek finansēta no Eiropas Savienības, un tās mērķis ir pēc būtības runāt par pamatvērtībām, kuras pārstāv Eiropas Savienība. Kas ir būtiski programmas īstenotāji, tā skaitā šajā gadījumā Latvijā, mēs kā biedrība Centrs Marta nesam labumu guvēji nekādā veidā saistībām šajā organizācijas no Centra Marta mēs neesam kādas organizācijas, citas organizācijas valdē, vai arī neesam biedri. Tad, diemžēl, bet šajā gadījumā atsevišķas lielākas organizācijas, kas ir kā lietussargu organizācijas saucamās, nevarēs kvalificēties, jo tur mēs kā organizācija esam biedru organizācija. Šo organizāciju citi biedri drīkst kvalificēties, bet vienkārši pati jumta organizācija nevarēs to darīt. Jā, pēc būtības arī vienkārši pēc kopējās likumdošanas ir iesniegt darbības pārskats par pēdējiem gadiem, tātad par šo te vidu un uzņēmumu reģistram un visām citām saistības ir izpildītas, jo arī šīs būs lietas, kas mums būs nepieciešamas, lai mēs varētu izvērtēt jūsu legālo funkcionēšanu. Un tad pretendentam ir jābūt šeit pierādāmajai pieredzei, jauniešu iespēju un iekļaušanas veicināšanā. Īpaši vēlams, ja tas ir darbā nelabvēlīgā situācijā esošu grupu jauniešiem. Kas ar to šajā gadījumā tiek saprasts? Nelabvēlīgā situācijā esoša grupa šajā gadījumā ir cilvēku grupas, kurām kaut kādu apstākļu dēļ lielāks potenciāls uz tikt diskriminētiem vai tikt kaut kādā veidā vairāk pakļautiem vardarbībai. Ja nemaldos, mēs esam iekļāvuši, nemaldos, bet mēs esam iekļāvuši specifisku definējumu. Jā, tad cilvēku grupas, kas ir pakļautas diskriminācijai to vecumu, invaliditāti, etniskās izcelsmes, migrācijas, seksuālas orientācijas, dzimumu identitātes vai citu identitātes pazīmju dēļ. Tātad arī pietiekami plašs, protams, šis formulējums, un jūs paši arī skatāties, kas ir tā jūsu mērķa grupa, bet tas, kas ir būtiski, jūs pieteikumā arī pastāstat un pamatojat, ja jūs veicat darbu ar šādiem grupu jauniešiem, kā tad tas izpaužās. Un šī pierādāmā pieredze, kas ar to tiek saprasts, tad organizācija vismaz vienu gadu ir īstenot aktivitātes jauniešiem. Un tā ir vismaz viens projekts pēdējo 3 gadu laikā, kas ir bijis tieši vērsts uz jauniešu iekļaušanu. Arī, protams, tas ir pietiekami plaši interpretējams, un tā ir tā daļa, ko jūs pamatojat pieteikumā, jūs aprakstat, kā tad īstenībā, kā tad realitātē tas ir izpaudies. Jo varbūt tas neparādās projekta nosaukumā, bet jūsu darbība par to liecina, rakstiet to iekšā. Projekta izvērtēšanas ekspertiem uzdevums būs gan skatīties pieteikumu, gan viņu uzdevums būs skatīties organizāciju publiskās aktivitātes, tātad pēc būtības saprast arī, vai
vai, piemēram, jūs nedarbojaties pretēji kopējām Eiropas Savienības vērtībām, un vai jūsu kopējā darbībā, kas parādās, nezinu, sociālos tīklos, pārskatos un jebkur citur parādās, ka vispār darbība ir bijusi saistīta ar kādu no šīm jomām vai nav prettiesiska. Līdz ar to šis, šeit ir vieta arī tam, lai skaidrots un pierādītu šo pieredzi. Tam nav jāparādās tieši vārds vārdā projekta nosaukumā kādā. Tā. Un savukārt par partneru organizācijām, tad šīm organizācijām, kas ir projekta partneri, bet kurām nav jāparaksta un jāsniedz tieši pats pieteikums, ar tām tiek saprastas mazākas reģionālas nevalstiskās organizācijas. Uz tām attiecās tieši tie paši administratīvie kritēriji, kā uz partneriem par to, kas, kur kā reģistrētas un savienības vērtību ievērošana un viss cits. Bet tas, kas definē to, ka šī ir maza un reģionāla nevalstiskā organizācija, ir tas, ka organizācija ir reģistrēta un darbojas ārpus Rīgas pilsētas. Tas nozīmē, ka arī pie Rīga skaitās un tad visi mūsu pārējie reģioni. Un vidējie gada ienākumi pēdējo 3 gadu laikā nepārsniedz mums 100 000 eiro. Un to tad mēs attiecīgi lūksim jums uzrādīt, tas ir parādās pieteikuma veidlapā, kur jūs norādat šo te ienākumus. Un tad šis te vienai organizācijai var arī abas divas partneru organizācijas būt jaunpienācējs jomā darbā ar dzimumu saistītu vardarbību. Kas ar to tiek saprasts? To tiek saprasts, ka šīs organizācijas nav īstenojušas projektus pēdējo, pateikšu, 5 gadu laikā, saņemot finansējumu šādiem projektiem. Tas nozīmē, ka jūsu aktivitātes nav bijušas mērķtiecīgi šajā jomā, kas ir saistīta ar dzimtas stereotipiem un vardarbības prevenciju. Bet pēc būtības nav tā, ka jums nekad dzīvē nevar būt parādījies nekas, kas ir skarts par šo tēmu, bet jūs neesat aktīvi primāri darbojušies šajā jomā. Tā, un kas ir tad otrs virziens, kas jums ir vēl pieminējuši tātad par to, ka, nu jā, ka arī pieteikumā būtiski ir, ka jūs parādat un pamatojat, ka jums šī kopējā partnerība ir vērtīga un izdevīga visām pusēm. Nu, tātad, kā saka, ka kāda no organizācijām nav tikai formalitātes pēc nepiedalās, bet ka visām kopēji sadarbojoties ir kaut kāds kopējais labums, gan varbūt šo te mērķa grupu sasniegšanā vai kaut kādas kapacitātes veicināšanā, apusē izdevīgi, varbūt iegūstot jaunas zināšanas vai prasmes. Tātad jūs veidojat savstarpēji vēlamu šo partnerību, kas tiešām jums savstarpēji palīdzēs un dos pienesumu tam, kā jūs strādājat. Tā. Un savukārt tas, ko tad mēs aicinām jums darīt, orientēties uz projektu aktivitātēm, izvēlēties vienu tematisko jomu. Jo tad tematiskās jomas ir izdalīts 2 virzienos. Viens būs vairāk šī diskriminācijas un dzimumu stereotipu mazināšana, tas principā ir šis preventīvais vairāk darbs, tātad plašā izpratnē. Un savukārt otrs virziens būs jau reaģēšana uz dzimumu saistītu vardarbību. To paskatīsimies, kas tad ar to tiek saprasts. Tad šī diskriminācijas un dzimumu stereotipu mazināšanas joma ir tā, kurā tiešām mums ir iespēja veicināt dzimumu stereotipu izskaušanu, kritisko domāšanu, veicināt uzmanību dažādiem riska faktoru miedarbībai, kas var palielināt un veicināt vardarbību. Tad šis virziens ir tas, kas dod iespēju runāt un adresēt tieši cēloņus, principā tādus cēloņus vardarbībai un vispār diskriminācijai kā tādai. Un savukārt šis otrs virziens vairāk ir tiešām reaģēšana vai iesaistīšanās tur, kur ir jau kaut kādas konkrētākas riska grupas. Tas īpaši tad, ja jūs strādājat ar nelabvēlīgā situācijā esošām personām, tad veicināt viņu pieredzes iekļaušanu, piemēram, dažādos pasākumos un lēmumos un citās lietās, kad piemēram, jā, ir personu grupas, kuras, piemēram, netiek efektīvi, vardarbība pret viņiem netiek efektīvi adresēta. Piemēram, seniori vai, piemēram, cilvēki ar, bieži vien, jā, cilvēki ar invaliditāti ir vēl mazāk zināma grupa, kur arī saskarās ar
dzimumā saistīta vardarbība, un šeit ir intersekcionāli dažādos veidos sapinās dažādas jomas, bet bieži vien ir tā, ka jā, ir grupas, kuras vēl mazāk tiek sadzirdētas, un viņa pieredze vēl mazāk tiek iekļauta tajā meklī, kad tiek veidotas kaut kādas interešu aizstāvības likumdošanas pakalpojumi, jeb kas cits. Un otrs ir, protams, arī dažādām šīm te personu grupām sniegt un dot izpratni par to, kā tad viņas var meklēt palīdzību un kas tad ir tās veselīgās, neveselīgās, varbūt prakses, kas par viņām nav pieļaujamas. Tas ir tā ļoti samežģīti, mēģinot izskaidrot, kas ar ko ir domāts. Ja ir jautājumi, pēc tam noteikti mēģināšu izskaidrot skaidrāk. Un tad kā veidojas šis te pieteikums, jums ir jānorāda gan šī izvēlētā joma. Tas nozīmē, ka tas vai nu pirmā vai otrā dzimuma stereotipi un diskriminācijas mazināšana, vai tad reaģēšana uz dzimumu saistītu vardarbību, plus izvēlētā aktivitāšu kategorija. Jo jūs ir divas aktivitāšu kategorijas, no kurām jums ir jāizvēlās viena, uz kuru ir orientēts jūsu projekts. Viena aktivitāšu kategorija ir interešu aizstāvības kampaņas. Tas nozīmē, ka ar tām jūs mēģināt novērst, apkarot dzimumu saistītu vardarbību, veidot dažādas izpratnes jautājumus, bet primāri te tiek strādāt uz kaut kādas situācijas izmainīšanu, vai nu ir mērķis panākt kaut kādus likuma izmaiņas, vai mērķis panākt kaut kādu virzību pašvaldības līmenī, iespējams, uz kaut kādām darbībām, programmu ieviešanu, atbalstu kaut kādiem konkrētiem aktivitātēm. Varbūt tas var būt gan tieši, lai likumdošanu mainītu, gan lai panāktu kaut kāda veida darbības vai izmaiņas konkrētajā jomā. Un otrs būs virziens, tad ir informētības veicināšanas kampaņas apvienojumā ar izglītojušiem pasākumiem. Šeit atkal ir iespēja strādāt tieši vairāk uz to, ka uz sabiedrības informēšanu, konkrētu mērķa grupu informēšanu. Tas nozīmē, ka kāda no grupām, kuras mazāk varbūt sasniedz šie jautājumi un informācija par tām, un izglītošana, tas nozīmē vai nu vienalga ir jaunieši vai kādi citi, kuriem jūs varat nodrošināt dažādas aktivitātes, ar kuriem viņi uzzina un izprot savas iespējas un iespēju ietekmēt dažādas lēmumus, mainīt savas attiecības un veicināt izpratni par problemātiku. Kas ir būtiski, vienalga, kura no virzieniem jūs izvēlaties, jums ir šoreiz paredzēts obligāti iekļaut kapacitātes stiprināšanas pasākumus, kas, man liekas, īstenībā ir tik forši, jo bieži vien nav tā, ka paredzēts ir kāds sevišķi, vai ne, kaut kāds finansējums, kuru jūs varat īstenot tieši kapacitātes stiprināšanai. Un pieteikumu vadlīnijā tad diezgan skaidri atrunāts, kas ir šī kapacitātes stiprināšanas pasākumi, kas skaitās, bet pēc būtības tiem ir jābūt pasākumiem, aktivitātēm, kas veicina jūsu kompetenču, zināšanu un prasmju attīstību tādā ilgtermiņā. Tas nozīmē gan dažādas dalības mācībās, dažādas plānošanas, veidošanas, dalības dažādos tīklos, ja tas ir nepieciešams. Un tām ir jābūt vērstām uz visām organizācijām, kas ir iesaistītas šajā projektā. Vai tas ir jūs savstarpēji, ka jūs piedalāties, vai katrai ir atsevišķi kaut kādas darbības, tas arī ir iespējams. Tas var būt kopējas aktivitātes tieši tai kapacitātes stiprināšanai. Tad ir ļoti iespējams, ka katrai no dalības organizācijām būs savas vajadzības, un tad kā jūs viņas kombinējat kopā. Jā. Kas ir būtiski arī, jā, visos projektu pieteikumos ir jāievēro šie te Stambulas konvencijas pamatprincipi un vērtības, un arī, protams, Eiropas Savienības kopējās vērtības. Un tas ir viens no būtiskiem faktoriem, kurus ņems vērā arī tad, kad projekti jau tiks īstenoti, ja parādās kaut kādas darbības, kas ir pretrunā ar šīm vērtībām, tas var būt pamatojums, kāpēc finansējums tiek pārtraukts un tad tiek prasīts atmaksāt. Es nedomāju, ka lielākoties tā būtu īsta piemērojama problemātika, jo lielākoties, ja mēs darbojamies cilvēku cieņas, brīvības un demokrātijas ietvaros, bet tomēr, jā, tad nekāda naida runa, nekāda diskriminācija nevar tikt parādīties mūsu darbībās un projekta aktivitātēs. Tā.
Tas te ir ļoti šis te praktiskais aspekts, finansēšanas nosacījumi, kas noteikti jūs arī varētu interesēt. Projekta budžetā arī ir šis ieteiktais un vēlamais dalījums, kā tad jūs varētu dalīt finansējumu. Tad projekta aktivitāšu izmaksām ir lielākais šis procentuālais dalījums. Projekta vadībai, tad personāla izmaksām var iekļaut līdz 20% šo finansējumu. Un tad ir 5 līdz 10%, kuriem būtu jābūt tieši kapacitātes stiprināšanas aktivitātēm. Un būtiski, ka tajā meklī, kad jūs veidojat šo kopējo budžetu, ka 10% vismaz ir jāparādās, ka tās ir katrā kategorijā projektu partneriem. Nav tā, ka visa pamatā viss finansējums ir šim pretendentam, kas ir iesniedzis organizāciju, un tad partneri ir tikai atsevišķās vietās piesaistīti. Šis ir brīdis, kad partneru organizācijām ir jābūt ļoti lielā mērā iesaistītām visās aktivitātēs, kam ir jāparādā attiecīgi ar budžetu. Kā jau minēju, ir šis angliski saka lump sum princips. Latvijas mums viņš bija atveidots, bet viņš ir tik neveikls, ka es pat pati nespēju viņu atcerēt. Es ceru, ka neņemsiet vērā. Vienreizēja fiksētā summa. Redziet, tad princips ir tieši tāds, ka jums pēc būtības ir iespēja pieteikties uz konkrētu apjomu 60,000, un attiecīgi projekta aktivitātēm ir jābūt veidotām tā, lai viņu kvalitāte un tas, ko jūs vēlaties sasniegt, būtu adekvāts šim te finansējumam. Ja aktivitātes tiek īstenotas kvalitatīvi, sasniegti tie rādītāji gan skaita, gan kvalitātes ziņā, ko jūs esat solījuši, tad nav nepieciešams iesniegt detalizētas atskaites un faktiskās izmaksas. Protams, tas nemaina faktu, ka jums pēc kādiem grāmatvedības nosacījumiem un valsts likumdošanas ir finanšu dokumenti jāglabā, tiem ir jābūt pieejamiem, ja ir jāveic kaut kāds padziļināta pārbaude, bet pēc būtības mums nav jāsniedz ne laika uzskaits tabulas, nekādi čeki. Ja jūs esat sasnieguši konkrētos apsolītos rādītājus un izdarījuši kvalitatīvu darbu, tad mēs pieņemam un akceptējam, ka jūs esat izmantojuši 60,000 eiro vēlamajām darbībām. Tad, ja projekta pieteikums iesniedzot, mēs redzam, ka kaut kas neiet kopā, konkrētās izmaksas, plānotais budžets varbūt pret kaut kādām aktivitātēm neliekas adekvāts, ir bijis kaut kāds pārāk liels procents piešķirt kaut kam, vai izstāt, ka šis ir pārāk dārgi. Mēs varam lūgt skaidrojumu, tas ir nevis mēs, bet izvērtētāji tajā meklī var lūgt skaidrojumu, un ja kaut kas neliekās līdz galam adekvāti aprēķināts, ir iespējams, ka gala summa, ko jūs saņemat, ir mazāka. Tā var mazliet tikt reducēta, samazināta. Bet pēc būtības tāds nav plāns. Plāns ir, ka jūs saņemat šos 60,000 kā fiksēto summu. Un tas maksājuma attiecīgi būs kā līdzīgi, kad citos projektu konkursos bieži vien 3 kārtās. Pirmais maksājums, otrais pēc dažiem mēnešiem, kad mēs saņemam pirmo, tā teikt, ziņojumu, kā jums veicas, un tad ir pēc notvēruma un atskaites iesniegšanas. Kā minēju, nav nepieciešams līdzfinansējums, tas nozīmē 100% apmērā tiek sāktas aktivitātes, bet, diemžēl, šajā projekta konkursā mēs nevarējām panākt to, ka varam attiecināt organizācijas darbības nodrošināšanas izmaksas. Tas nozīmē tas pats klasiskais sāpīgais jautājums, kur mēs varam likt telpu īri, telefonus un citas lietas. Diemžēl arī šeit mēs nevaram, diemžēl, to iekļaut šeit kā tiešās izmaksas. Un vienīgais, ko jūs varat tajos gadījumos, ja ir kaut kāda konkrēta lietas, kas ir paredzamas aktivitāšu īstenošanai, un, piemēram, ja mums ir telpas jāierē tieši aktivitātes īstenošanai, ja mums ir telefona izmaksas tieši konkrētu aktivitāšu īstenošanai, tad, protams, tās skaitās. Bet, diemžēl, pamatdarbība nekādā veidā šobrīd mums nepiedāva iekļaut. Tā, pārbaudīt, vai man nebija kaut kas vēl klāt pie šīs pieliekams. Ja nu izrādās, es šobrīd pats skatījos, man lejupielādējot izskatījās, ka viens no projektu dokumentiem pieteikuma veidlapā ir viena vieta, kas man personīgi nestrādāja, kolēģiem strādāja. Ja jūs konstatējat, ka kādā no veidlapām kaut kas nestrādā, dodiet mums arī laicīgi ziņu, rakstiet uz
uz e-pastu, lai mēs varam atjaunināt šos dokumentus, jo ir iespējams, ka kaut kādos gadījumos kāds lodziņš ir saplīsis vai kas tāds. Un tātad, lai pieteikumu iesniegtu, tie arī ir uzskaitīti visi dokumenti, ir pati pieteikuma veidlapa, budžeta veidlapa atsevišķi. Tas viss ir skaisti parakstīts ar elektronisko parakstu, un tad ir pretendenta apliecinājums un partneru apliecinājumi. Un šis viss tad kopā tiek iesniegts tikai elektroniskā formātā un nosūtot uz e-pasta adresi, kas ir paredzēta tikai un vienīgi šo te pieteikumu saņemšanai, tad šo adresi neviens no centra marta nevar vaļā līdz 5. oktobrim, tāpēc arī būtiski, ka jautājumi pār jebko saistībā ar projektu konkursu ir jāraksta uz e-pastu, kas tad norādīts arī visos citās vietās, un arī būs beigās šai te prezentācijai, bet prevencija@marta.lv. Tā ir tā aktīvās komunikācijas ziņa. Šo mēs nekādā veidā nepārbaudīsim līdz 5. oktobrim. Un pēc būtības jums vajadzētu saņemt arī iesniedzot automātisko atbildi, ka jūs e-pasts ir saņemts. Ja nu dienas ietvaros jūs nesaņemat šo te atbildi, arī lūdzu dodiet mums ziņu, lai mēs varam pārbaudīt, vai nav kaut kāda tehniska problēma radusies. Tāpēc arī katram gadījumam, bet, cik nu iespējams, neatstājiet uz pašu pēdējo brīdi iesniegšanu. Zinat, kā ir ar sistēmām un visu citu. Tīri ātrumā vēl pāriet pāri, kā tad iztīsies šis te grafiks. 5. oktobris ir iesniegšanas termiņš. Oktobris un novembris ir mirklis, kad tiek izvērtēti jūsu pieteikumi. Tos izvērtēs neatkarīgi izvērtētāji. Vispirms nacionālā līmenī, un tad pēc tam ir atlases komisija, kur iet kopā visas Baltiju valstu pārstāvji un neatkarīgie arī eksperti, un tad viņi tā teikt sarindo apstiprināšanas kārtībā pēc saņemtajiem punktiem šos te pieteikumus, un tad pirmie 6 katrā valstī tiek finansēti. Ir ļoti iespējams, nevis ļoti iespējams, bet ja ir iespējams, ka rodās kaut kādi pašā administratīvajā pārbaudē kaut kādi jau trūkstoši dokumenti vai kaut kādas neskaidrības, ir iespējams arī, ka jums kaut kas tiek lūgts, kaut ko tiek lūgts iesniegt, ja kaut kas ir iztrūkts. Tā, un novembra beigās tātad ir rezultātu paziņošana, un decembra ietveros tātad ir līguma parakstīšana jau, un no janvāra varat sākt īstenot aktivitātes. Tās var ilgt no 10 līdz 12 mēnešiem. Tas nozīmē, ka ne vēlāk kā 31. decembrī 28. gadā jūs savukārt noslēdzat visas aktivitātes. Tā kā šis ir projektu konkurss projektu ietveros, tad, diemžēl, nekāda arī projekta termiņš nevar tikt pagarināts, tāpēc arī rēķinieties ar aktivitātēm tā, lai jums viņas būtu reāli īstenojamas, lai nebūtu viss sastāts līdz 23. decembrim. Kas man te vēl bija? Jā, biežāk uzdotie jautājumi un atbildes, ko mēs jau esam saņēmuši, tiek publicēti arī mājaslapā. Mājaslapā ir šī sadaļa, kur ir gan jautājums, gan atbildi iesniegti jau. Un arī tie jautājumi, kurus, ja mēs šodien kādus no jums saņemsim, tos arī apkopot, tiks ielikti arī mājaslapā tādā veidā. Man šķiet, ka es esmu izgājis cauri visam šim. Es pārtraukšu šobrīd dalīties ar ekrānu, apstīšos, kas jau ir ienācies. Es skatos, ka ir daži jautājumi. Un droši arī šajā mirklī varat slēgt iekšā arī mikrofonu un prasīt uzreiz. Es tikmēr apstīšos, kas jau ir ienācis čatā. Tā, tad pirmais jautājums mums ir, ja pieredze ar jauniešiem nav, bet tiek plānota, vai varam piedalīties? Ja jūs piedalāties kā partneru organizācija, jā. Jūs nevarat būt pretendenti, kas iesniedz tātad pašu, bet ja jūs būsiet partneru organizācija, kas ir no reģiona un ir neliela, varat. Vai pretendents pieteikumu iesniedzējs drīkst būt partnera līdzdibinātājs? Jā, šajā gadījumā man teorētiski es varētu pārliecināties, bet manuprāt, ka šeit nav būtiski šīs savstarpējās attiecības, kamēr vien jūs esat
juridiski atdalīti, kamēr jums ir atsevišķa funkcionēšana un kā tas ir reģistrēts dažādās vietās, man izskatās, ka varat. Visi nosacījumi atbilst katrai no projekta pieteikumā iesaistītām organizācijai vai kādai no. Tā, es baidos, ka nelīdz galam saprotu Ilzas jautājumu. Varbūt, Ilza, jūs varat ieslēgt mikrofonu un pajautāt man plašāk, jo, diemžēl, nevaru saprast, kas ir jautāts. Labdien, sveiki! Jā, man bija jautājums, kā ir, vai tad jāiesaistās ir 3 partneru organizācijām, vai visi noteikumi atbilst konkrēti uz katru no partneru organizācijām, kā tie noteikumi, vai uz galveno, nu, piemēram, kā tur tas ir? Jā. Jā. Tā, ziniet, kā es padalīšos vēlreiz ar to slaidu, man būs vieglāk jums parādīt. Uh, ir daļa, kas attiecās uz visām, un ir daļa, kas tikai uz to, kura iesniedz, vai to, kuras ir partneri. Tātad tā, kura iesniedz, sauksim viņu par pretendentu, ja šajā gadījumā, tā atšķirība šai organizācijai, ka tai ir jābūt šeit pierādāmajai pieredzēji darbā ar jauniešiem. Tā ļoti vienkāršoti sakot. Šī ir tā atšķirība, kas atšķir pretendentu, galveno organizāciju, vadošu organizāciju, var visādi viņu saukt, vai ne? Savukārt partnerus, kas ir šie te 2 vai vairāk organizācijas, kuras fiziski tajā meklī neparakst un nesniedz pašu projektu pieteikumu, bet ir pilnībā un aktīvi iesaistīts projektu īstenošanā. Arī visi tie administratīvie nosacījumi ir visiem vienādi, bet mazās partneru organizācijas tad ir definē tas, ka viņas ir reģionos bāzētas, un viņu gada ienākumi vidēji nepārsniedz šo 100 000 eiro pēdējo 3 gadu laikā. Un vismaz vienai no šīm organizācijām būtu jābūt, tas ir nevajadzētu būt iesaistītai aktīvi pirms tam ar dzimumu saistītas vardarbības tēmā jomā. Tas varētu varbūt tā, ka neviena no šīm organizācijām nav bijusi saistīta ar tēmu un jomu, bet varbūt tā, ka kāda no viņām ir, bet vienai vajadzētu būt tādai, kurai nav. Tad jaunpienācēji svaiga un nezinoša, kā mēs smejamies. Vai palika mazliet skaidrāk? Jā, paldies. Paldies. Tā, es apstīšos, bija vēl viens jautājums. Vai viens projekts var iekļaut abus virzienus? Diemžēl nē, šeit lūgums ir un tāda kopējais uzstādījums projektu konkursiem ir tā, ka ir jāizvēlās viens virziens. Protams, viņi savstarpēji ir saistīti. Tā ziņā, ka ja jūs runāsiet gan tematiski, nu viņi ir neatraujami, bet viens tomēr mazliet vairāk fokusēts uz vienu pusi, otrs uz otru. Un tāpat tās arī ar aktivitātēm. Ir tā, ka, aktivitāšu virzieni, viņi var mazliet kaut kādā meklī pārklāties, bet primāri jums ir jāizvēlās, ka vai nu tās ir interešu aizstāvības aktivitātes, kur jūs mēģināt mainīt kaut kādas prakses vai kaut kādus likumus vai regulējumus vai panākt kaut kādas izmaiņas. Un otrs ir šī informētības kampaņas un izglītošana, kur atkal mērķis ir tiešām sasniegt cilvēku izpratni un informētību. Un tas ir tas, kas viņas atšķir šīs ka viens ir panākt kaut kādu konkrētu izmērāmu pārmaiņu, otrs ir mainīt šo te zināšanu apjomu un domāšanu, vai nu mērķa grupai vai kādai mazliet plašākai jomai. Bet, protams, ka dažkārt var būt tā, ka tās lietas nav iespējams viena bez otras, bet viņām ir jābūt primāri vērstām uz vienu. Tā, vēl viens jautājums ir, vai sniedzējs var būt reģionālais ar pieredzi? Viens liels rīznieks bez tiešās pieredzes jauniešu jomā, bet nedzimuma līdztiesības. Tā. Es mēģinu šobrīd izdalīt. Lauri, varbūt, ka es tev varu palūgt vārdiski uzdot. Jā, apmēram iztēlojies, ka ir viena normāla Rīgas organizācija, kas strādā ar
viena no mērķa grupām, bet nestrādā ar jauniešiem. Viena pamata iemesla dēļ, tāpēc, ka tieši mērķa grupā un jaunieši, vīrieši nav tā, kas Latvijā ir tikusi finansēta. Mēs saprotam, par ko mēs runājam. Attiecīgi, skaidrs, ka normāli būt primārajam partnerim vai rīkotājam, bet pie šiem apstākļiem, klausoties, ko tu stāsti, sanāk tā, ka principā, lai būtu gan reģionālais, gan vēl kāds klājums, sanāk, ka ir jāskatās pēc partnera, kuram ir pieredze reģionos ar jauniešiem, lai šīs lielais Rīgas partneris varētu darīt to, ko labprāt būtu darījis iepriekš, ja vien Latvijā tam būtu pienāktos finansējums, kas caur šo projektu, kā saprotams, pienākas. Un tad ir trešais vai ceturtais vēl, kas ir vēl kādi mazāki nepieredzējuši, bet labprāt arī dara labus darbus. Tu saproti, par ko es runāju. Saprotu. Man nav 100% atbildes, bet man šķiet, diemžēl, šis ir bijis sarežģītāks jautājums, tur man jārunā tad ar visu konsorciju, bet ja es tagad galvā pareizi atceros, tad šī pieredze jaunatnes jomā ir kvalitatīvais atbilstība kritērijs, kurš ir tas ir vēlams, un iespējams, ka jūs joprojām, ka šī lielā organizācija no Rīgas var pretendēt arī runājot, ja pārējām būs pieredze ar jauniešiem, bet pretendents var būt šī te bez uzrādot citā veidā atbilstošas darbības. Ka ir interese un saistība ar jomu un vispārējo, jo, manuprāt, tas bija viens no kvalitatīvajiem papildu kritērijiem izvērtējumā. Bet es tagad vienkārši ātrumā nevarēšu atrast precīzo vārdojumu. Respektīvi, tu vari mēģināt saproti to un pēc tam ielikt tajos questions un answers, kā tas tādu noteikti parādīsies. skaidrojumu. Jā. Super. Paldies. Jā, jūs saprotat šo domu, jo tieši tā var būt, ka teorētiski ir interesi par jomu, bet aktīvi darbojās tieši ar jauniešiem reģionālā. Noskaidrot, tad sapratīsim. Ok, paldies. Vēl kādi varbūt ir uzreiz vienkārši sakiet, esat drosmīgi, varat nerādīt sejas, viss kārtībā. Es pagaidīšu 2 drosmes minūtes. Nepacēlu roku, ja? Tad ir tāds jautājums. Vai uz e-pastu jūs nosūtīsiet prezentāciju un arī kādus kontaktu numuru un tā, ar ko sazināties, lai rakstīšanas rezultātā rodas kādi jautājumi? Jā, tad šis bija tātad informatīvais webinārs, kurš tika ierakstīts. Rezultāti gan tas ieraksts nonāks gan mājaslapā, gan arī prezentācija nonāks mājaslapā. Tur ir jau norādīti kontakti, bet arī visi, kas reģistrējās webināram, saņems e-pastu pēc tam ar saiti un ar prezentāciju, un būs arī lūgums aizpildīt vienu formalitātes anketu. Tā arī ir viena no prasībām, kas mums jāīsteno. Tas, ko es ātri varbūt parādīšu, ja nav vēl sanācis vērt vaļā, tad es varu vienkārši padalīties, parādīt, kā izskatās, arī kur jūs varat atrast visu informāciju, kas attiecās uz projektu konkursu. Ja jūs aizējat uz atvērsim pirms centra Marta Viktāša mājaslapu, ļoti vienkārši marta.lv, un ļoti viegli atrodams tepat augšā pirmajā vietā ir tāds kā baneris ar šo te veicam oranžo ziņu, tur arī spiežam, un te ir tieši sadaļa par projektu konkursu, kur ir gan vadlīnijas, gan pieteikuma veidlapa, budžeta veidlapa un arī apliecinājums, kas nepieciešamais. Zemāk pabraucot uz leju, varēsiet redzēt arī uzdotos jautājumus. Te jau ir daži apkopoti, kas mums ir bijuši ienākuši. Tos mēs visus arī anonīmi pēc tam uzrakstām šeit ar visām atbildēm.
Te arī nonāks tālāk šie daži jautājumi, tad izskaidrotā veidā pēc tam. Un tepat nonāks arī visi materiāli no šodienas webināra. Ja nemaldos, tepat kaut kur arī bija norādīts, jā, kur redziet, prevencija ar Marta ir kontakts e-pastus, kuru var rakstīt, un mēs attiecīgi, ja ir sarežģītāks jautājums, kuram mēs uzreiz jums nevaram norādīt vadlīnijās, mums jākonsultējas ar visiem konsorcija partneriem, tad var paiet kādas dienas, kamēr tiek sniegta atbilde. Citiem jautājumiem mēs cenšamies atbildēt, nu, tā kā, cik iespējams ātri uzreiz vai nu paredzam jautājumu. Bet jā, lūdzam darīt to rakstiski, jo tā kā mums šie jautājumi pēc tam ir jāapkopo un jāpublicē, tad arī tas ir tāds korektāks veids, kā to darīt. Bet, protams, ja nesapratāt atbildi, arī ir ok, tad rakstiet, mēs sazvanīsimies, parādīsim, izskaidrosim, kur, kas un kā. Tā. Lūk. Skaidrs, liels paldies jums, liels paldies! Paldies jums, paldies milzīgs. Izsmeļošām atbildēm un par skaidrojumiem. Paldies jums par interesi. Es saku, mums šis ir ļoti, ļoti netipisks formāts pašām būt otrā pusē. Līdz ar to, jā, ja kaut kas netap arī skaidrs, droši rakstiet vēlreiz pēc tam arī uz e-pastu. Mēs meklēsim konkrēto atbildi, jo tas viss ir tāds taustīšanās, tā teikt, jo galvenie Lietuvas partneri ir tie, kas ir pieraduši administrēt konkursus un veidot vadlīnijas un darīt visu. Mēs tā teikt, mēģinām saprast, kā to Latvijā izdalīt un iedot pēc iespējas jēgpilnākā veidā. Ja jautājumu vairs nav, tad mēs arī noslēgsim un tad tiešām tuvākajās dienās saņemsiet visu informāciju, kas tad ir no šodienas webināra. Jā, paldies jums un paldies arī kolēģei Beātei par visu izstāstīšanu. Arī, ja ir par saturisko kaut kādas interesi par to, ko tad īsti nozīmēja kaut kādi aspekti, droši sazinieties ar mums, jo mūsu cerība un mērķis ir, ka tās aktivitātes, ko jūs īstenot, arī tīk tā kā tēmā un ar mērķi izmainīt kaut ko Latvijā, vai nevis formalitātes pēc. Un es ticu, ka jūs arī noteikti, jā, vēlaties to pašu. Paldies!